Un mēs esam dzīvajā. Sveiciens visiem. Čau, labvakar visiem, kas skatās un visu, kur domā to darīt, jebkurā laikā. Ja, zin kā, tagad ir, laikam nevar teikt labvakar, jo, ja to skatās no rīta vai naktī, tad ir jāsaka, tur, kā saka, es zinu, ka Krievs saka, Zdobrava, kaut kādu tur, es pat nemāku pateikt to, bet viņi saka, Nākamreiz iemācies. Labu jebkuru diennakts laiku. Nu, tas tā tagad, new black ir, ka tā tagad jāsveicināsies. Tad, kad tu ej, ka gaisā vai vienalga, vai kaut kādos ierakstos, kad nezinu, ka tev skatīsies. Skatās. Nu jā, laivā jā, mēs jā. Esam šobrīd, un tāpēc vakars un piekdienas vakars, un tā jau tas arī palicis. Nebūs vairs nekāda mise. Pagājušo reizi mēs maz kļūti piedāvām, aizvainojam katoļu, Romas katoļu baznīcu. Un nosaucam šobrīd mise. No, tāpēc šodien būs vienkārši vakars ar Eglītu un Pētersonu. Mēs parunāsim par nedēļas notikumiem. Mums būs ļoti forši viesi, mums būs daudz dažādas jaunas informācijas un arī vecas informācijas. Un daudz vāvaļošanas un muldēšanas. Protams. Klau viesas nevar atklāt, jo nu, Facebook skatītāji tie ir. Tā, var jau var. Gaisā, lai pateicoties viņiem mūsu reitingu vienkārši... Lai kāpj augšā. Jā. Var sakot, es pieteikšu pirmo viesu. Pirmais viesis mums būs mūsu pašu Aija Hermane Sabule. Viņa vada dienu pēc finanses. Es gribēju teikt investīcijas, bet ne finanses. Mēs runāsim par finanšu pratību un par sērijām, kas bija un kas ir gaidāms dienu pēc platformā. Jo dienu pēc ir sarunas, inteliģentu sarunu platforma. Tagad gan, protams, Internetā ir, starp citu, ļoti tagad atvērusies jauna platforma. Edgar, var pastāstīt mazliet, kas ir mūsu otrais viesis? Mūsu otrais viesis būs Latvijas interneta karalis, vismaz savā laikā, Hartos Bernis. Arī šajā laikā, pilnīgi arī šajā laikā. Kāpēc man liet pavaicās, ko mēs viņam pavaicāsim, kur viņš ir palicis. Ok. Jā, izjaut... par jauno populārāko aplikāciju, kādu šodien, nu kādu šobrīd vien var būt iespējama. Ko tev rāda uz aplikācijas, tās jaunās modernās? Man rāda, man izstās, ka tur man bezpajūpnieks ir virsūs tās ikoniņas. Ā, tu domā to? Jā, to par ko Artūram noteikti mums daudz būs jautājumi. Tas ir noteikti kāds citautietis. Tas ir citautietis. Tas ir, tu domā, bezpajūpnieks? Nē, man rāda man izskatās pēc bezpajūpnieks. Nē, nu, un mūsu trešais viesis vakar izskaņā būs Dons. Nagla. Jā, vakar Nagla mums ir mūziķis Dons. Nu, Edgar, kā lai saka, jūs, man liekas, brocēnos tur visi radinieki esat, ne? Nu, nē, tik ļoti nav. Tik ļoti tu neesi, bet... neesi Don radinieks. Nē, es neesi Don radinieks. Un mūsu teļi kaut kad varbūt skolas laikā ir, kad uzstojušiet, bet tā... Tu biji, tu biji 12. Klasē, viņš bija pirmajā, jā, tā. Apmēram, tā, tieši tāpēc arī, un skolas laikā, kā tu zini, ka, ja tu ej trešajā, tad sīkie ir otrā klasa, un ja tu ej astotajā, tad sīkie ir septītā, tā kā, nu. Tas, tad ka jau, pēc tam kaut kā tev tas vecums izlīdzinās, tas ir stīpri vēlāk, un tā. Tad mums šodien saruna ar sīko, kā saka, jā? Tā, nē, tas ir milzīgs un varens mūdīgs, tagad, tā kā, vairs nav nekāds sīkais. Kurš vēl var tā citā savā arēnā? O, jā. Donam mums arī īstenībā jautājumi ir vairāk un mazāk sagatavoti un gatavi, bet es domāju, ja ķeramies klāt mūsu pirmajai rubrikai, kas ir, kur mēs apkopojam visus notikumus, kas, nu, mūsuprāt, nedēļā ir tādi svarīgi notikuši, līdz ar to ķeramies klāt, vai ne? Nu, troši vien, jā. Aiziet. Nu, re, pirmais, nu, svarīgais notikums, kas ir noticis, tas patiešām ir ļoti liels notikums. Tā ir liela sensācija. Es tevoju tika... visiem. Tas ir man. Es tiku izmests no Facebooka, un ne tā, ka vienkārši izbanots no Facebooka, bet, es teiktu tā, Fredis... Andris Freidenfelds man izbanoja no sava konta, kāpēc, tāpēc, ka es atļāvos ierakstīt vienu komentāru, kas, laikam, šķiet viņam nevisai gāja pie sirds, proti, tad izstāstīšu mazliet kontekstu, tad viņš bija pārpublicējis bildi, kurā ir ministrs Artūrs Toms Plešs,
kurš, protams, ir demonstrēts ar citātu blakus, kas, protams, nav patiesa, un tas citāts nav viņa teikts. Nu, protams, bet, protams, redzēt, tā neapbruņot aci, ka tas ir pilnīgs fakes. Kā tu redzi, nē, tas nav nemaz tik vienkārši, tāpēc, ka liela daļa cilvēku patiešām padomāja, ka ministrs to ir teicis, un vēl pie tam viņš to ir pateicis, nevis tā kaut kā savā kaut kādā Twitterī, bet uz partijas fona, uz partijas tā templēte, ja. Un 40 komentārus, kurus tur palasījies, vienkārši ieraudzīja, ka cilvēki, nu, vienkārši šausminās un izbrīnās, un kāda tā var būt, ka ministrs kaut ko tādu dara un redz, ko, nu, tā tas ir, un es uzrakstīju, nu, ka 40 cilvēki ir iekomentējuši ierakstu, un labi, ja varbūt viens no tā visu tur ir saprats, ka tas ir joks. Un tad, zem tā, tu varētu iedomāties, kā pavērsās kādu komentāru, kāda šitie visi, kā saka, atbildes man bija, un tad man tur bija, kā saka, es tur lavierēju, mēģināju atbildēt, kaut kā saglabāt veselo saprātu starp to visu, un beigās Andri tas viss apanika, un viņš vienkārši nospied pogu, ban, Pētersonu izlidināja ārā no Facebook, tā kā saka, nograbēja. Tā kā, nu jā. Jā, nu skaidrs, tev tagad viss labvēlīgā tība diski jānes uz veikalu atpakaļ. Nē, man nav citu variantu. Klā, bet tas ir vispār apbrīnojumi, ka cilvēki kaut kādam tādam notic, un tu vispār nekad neesi sapratis, ka, nu, tu redzi, tu labi zini, ka tas ir joks, tu kaut vai paskaties, kāpēc komats ir pēc gada, kāpēc es ar lielo burtu, nu, tu kaut vai tādu prieks, tu saprot, ka... Edgar, tu jau vei iekšā kaut kādā kosmosā, tas jau... Šis jau ir pārāk sarežģīti. Tas ir pārāk sarežģīti, jau. Nu, es redzu, jā, tur cilvēks, kas ar to ir dalījies stulbs un vēl stulbāks, nu, tur, okei, okay, tas ir muļķīgi. Jā, paralēlā pasaule, tas viss. Mārim Antonam nepatīk, ka tu pat nosauci, ne, ikona ir melnais. Māri, ikona Lai? Nav melnais. Nav melnais. Nav, ne. Viņš jau varbūt cik Māri. Tev varbūt ir cita aplikācija, nav melnais. Jā, man ir tāds džeks kaut kāds bezpaņemtnieku cepurīt. Tas ir pilnīgi baltādains čals. Tā kā, jā. Labi. Ejam tālāk. Edgar, kas tev pa lietām? Ai, nē, es arī šodien bišķīt paceļoju paralēlējā pasaulē, un tas ir, zinu, īstenībā saistībā ar tavu šito testāstu, jo es domāju, ka cilvēks stulbuma ir kaut kāda robeža, nu, vismaz līdz tam es ticēju, bet tā īstenībā nav. Skaties, kas noteikti sākās kaut kādu laiku atpakaļ, no tad, kad Feisītis aizliedz izplatīt dezinformāciju ar vakcīnām, jā, to ziņo visu pasauli un tā tālāk, un protams, man ienāca parā, nu, ko gan tagad gaismas tīmeklis, visas, domāju, zinu, kas ir gaismas tīmeklis, vai ne, kas ir tās reāli tāds fake news ģenerators, tas ir plakanās zemes kaut kādi, viņi tur dzer to memory vateru, un tur ir šamaņi un baltie vēji, un cikot, tas ir kaut kāds ārprāts, kas tur notiek, tā ir paralēlā pasaule. Labi, gaismas tīmeklis bija tā ciekura platforma, jā, tur, kur ciekurs runāja. Jā, tie, kas rādīja tiešraidē to pasākumu ģeniālo, kas bija krastmalā, kur viņi gāja. Viņš man visā citādi ir, liekas, ļoti sakarīgs čals tikai. Šatad viņš runā kaut kādas tādas. Man ir tāds sajūta, ka es viņu paskatavos acīs, un man liekas, ka viņš pats īsti netic tam, ko viņš saka. Tā kā, nu labi, bet tas tā. Daudziem tā ar biznesiem ir. Labi, pasmējāmies, aizmirsām. Okei, okay, bet pēc kaut kāda laika, kāja nopublicēja šitā, nu, minūti garu video antivaksers ziņas. Es domāju, ka tas ir joks. Es reāli domāju, ka tas ir joks, jo nevar būt tas, ko es saru. Tas ir tik cringe, tas ir tik tāds ārprāts. Kā viņi tur tas pasniedz tās ziņas un tā tālāk. Izrādās tās ir reālas ziņas uz 17 minūtēm, vienkārši panorāma atpūšās. Nu, protams, interesanti tagad paskatīties, kur tam visam kājas, un laižam tālāk, es atrodu, ka ir tāda brīvības platforma. Un tur ir Brīvals TV ziņa izlaida uz 15. Es saprotu, ka viņiem tagad katru nedēļu pirmdienās iznāks ziņas. Es ar nepacietību gaidu jau nākamo pirmdienu, jo tur varētu būt inčīgi. Ziņas sākumā tur meitenes vispār nodarbojas. Tā ir mūsu paziņa vadara, jā? Tā ir mūsu maziņa madara, jā. Nu. Maziņa madara, mūsu paziņa madara. Nu, jā, es madara pazīstam. Man arī. Madara lasa, ko viņi dara, viņi lasa ziņas tur? Viņi lasa ziņas tur, jā, viņi lasa ziņas. Oh.
Nu, jā, un pie tam, nu, kādas ziņas? Tas ir apkopots visu fake news, kādas tu vien var atrast kaut kur visās pasaules platformēs, kas ir līdzīgi kā brīvības platforma. Jā, jo, pasties, tur ir reizās tēmas, kas tur augšā ir. Pēc tam tur aiziet vēl tālāk, nu, full retard. Tur, tas ir jānoskatās. Nu, okay. Nu, labi, neatstāsties. Tas tur varētu būt. Tur kaut kāds šamanis runā, viņš izstāsta, ka Džeks, kas vispār dzīvo garažā un iznāca sniegā nomazgāties, ko viņš arī laikam tur dara pie reizes, kamēr stāsta laika ziņa vietā, viņš stāsta kaut kādus tur enerģētiskos laukus, tad mūs aicina vēl viens idžeks, aicina kaut kādu atbalstīt, kaut kādu mājas celtniecību, kur saprot, tur ir kaut kāda sekta ievāksies gaiši domājušie cilvēki. Var sakot, tā ir reāli paralēlā pasaule. Skaties, kas man patīk? Man patīk tas, ka redz, ka te ir zilā un sarkanā tabletīte. Nu, reāli tā kā filmā. Tas tā kā logotīps. Jā, jā, tā kā logotīps. Un viss tās ziņas sagatavo šīs idžeks, kas ir... Aivs Vasiļevskis, jā, ja es pareizi saprotu. Protams, laižam uz viņu mājaslapu, un tur mēs redzam vēl, nu, tur ir vēl dziļāk, tur ir vēl nākamais līmenis, soties, ka tev liekas, ka zemāk vairs nav, kur tad apakšā pie dībēm tev pieklāvē šitādu mājaslapu ar šitādu nu, ziņām ar šādu saturu. Tur, es nezinu, neko nevar redzēt, bet tur ir, piemēram, reku Grēta ir un nacistu propagandas kuķis un blakus ir rakstīts eko nacistu propagandas kuķis atrod atšķirības. Nu, tu vari saprot, jā, kas tas pārprāts. Zini kā, viņš man liekas, ko viņš ir izdarījis, viņš ir paņēmis arī tādu internetu mediju šobrīd trendu, šito clickbaitingu un, kā saka, arī uz to droši vien ļoti strādā. Tā kā, nu, zini kā, es īstenībā es vienmēr esmu domājis, vai tiešām ir tā, ka viņi ļoti atklāt paštam tic, vai arī tomēr tas ir tāds reāls biznes, jo tas, kas man, ka tas, ko man šitas atgādina, ir reāli Infowars amerikāņi, kur čalis vienkārši apzināt ir, tūkstu, viņš apzināt, viņš jau saprot, ka viņš tur vienkārši viss tur troļo. Nu jā, bet tas tā. Ir vēl vesela masa, kas tam pavēlkās, un tie kas tagad jā. Tur krīt internetā virsū, tie, kas, teiksim, nu, kas netic zinātnē, kas, ai, nu, tur vispār nav ko runāt. Jā. Bet kas man pie vistā patīk, redz, ka te ir pārdomas par aktuālo pasauli, par vīrusu, afēru vai ne globālā pārvalde. Nu, tās sadaļas viens jau pašs par sevi runā. Tur apakšā arī tur ir baigais zaņķis, tur baigi negribas līdz iekšā, tur pēc šitās lapas, ka pietiek. Nelien, jā. Gribās dušā ieiet, zin kā, dezinficēties pilnā augumā. Bet kas man patīk, piedošana, tur ir dzeja. Kā domā, kāda dzeja varētu būt tādā lapā? Nu, tas ir, zini, Lager kanālu. Nu, tad no apakšu, vēl pieklauvē, nu, tad vēl no apakšu. A, tur, kur ir iepazīšanās skaidrs. tur ir dzeja. Lai tā dzeja ir reāls, nu, teiksim, tā, nu, reāls sūts, jo... Nu, tad, nu kāpēc tu tā uzreiz saka? Tāpēc, kā tu vispār var pateikt, ka dzeja sūts? Iedzīgāks pantiņas var atrast, un tad ir tāda, nu, piemēram, skaties, neku ir viens no tiem dzejoļiem, kas sautās. Tas nu, ir nolas, mēs neredzam tad. Tas ir, tu neredz, jā. Nu, jā, jūs neredzat. Okay. Šis, laikam, tas sociāli aktīvais, kā to sauc, sociāli asā tēma, jā, kaut kā, jo skaties, kas pa bildī, tur ir Bill Gates, tur ir vakcīnas, tur ir 5G torņi, sliktie raidītāji, noteikti viss ar Covid apstādot, tur ir FEMA, tas kaut tas, FEMA, jā, amerikāņi. Spēles paņēmas, un tā FEMA ir, nu, kas tas bija, kaut kāds Amerikas, kas tā bija, kaut kāda pārvalde, kas alternatīvā, ne, kas tas bija, kaut kas, nu, es neesatos īsti, nav svarīgi. Tu dzējūlīt nopietni vajag, jā? Gribas? Nevajag, nelas, atkar. Būs labi, nevajag. Nevajag. Būs labi, jā. Okay. Tā kā, es domāju, kā tas var iepazīties ar to sviestu. Nu tāds, un tā kā, nu... Kas vēl īstenībā šonadēļ noticis? Mums ir... Es nezinu, es biju darbā. pa 500 eiro kaut ko, tas jau ir tā jau aizpagājuši. Tā es varu šīs nedēļas, bet tās pagājušās nedēļas. Ņem to bildīt nosavadāk, zin kā prauga. Ja kāds grib lasīt, viņš tur pats var aiziet. Un tur ir daudz skaidrs dzējoļi, šis ir tāds aktīvākais, jā. Zin kā, varbūt metam mieru tai šai nedēļai, paskatāmies, kas mums ir diena pēc platformā, vai ne? Nu, tieši tā, mums pagājušajā nedēļā mums bija, ne, ja, teiksim, kāda pagājušā nedēļa, tā kā šī nedēļa. Pirmdien mums bija Tāls Linkaits ciemos, viņš bija ciemos pie Maksim Jegorova, kur viņš pārunāja tās visas aktuālās tēmas, kas šobrīd ir ar satiksmi un sakaru pasauli, un proti iezīmē arī, kā viss šī Covid pandēmijas krīze, nu, tā kā, kāds tas skats mums nākotnē, gan ar investīcijām, gan vispār ar politiku kopumā, tieši šajās tajā jomās, satiksme un
autoceļi, aviācija, Rail Baltica, Nu, un, tur protams, jā, arī augstie sakari. plaukti bija diezgan liels Jā. kosmos visā tajā, tur tā. Jā. Pēc tam mums bija Pēters Apiņš, to mēs noreklamējām pagājušajā reizē, vai ne? Ok, tu palasi internetā komentārs. À, vēl nē, es tā, zinu, man bija šis tas jādara arī, teiksim, maizes darbā, un bija jākliņo neko par šito nē, paralēlo realitāti. Ļoti vienkārši, es tev varu pateikt, iziet, vienkārši bija, tur bija tas stāsts par to, ka atkal, protams, ka Pēters Apiņš ir kontroversāla personība, ko mēs tur baigi liekasimies, vai ne, Kaspars viņu bija uzaicinājis ciemos, un, protams, ka mēs arī, nu, tā kā apzināti jau zinājām, ka apmēram kā tie komentāri būs, tad, ka, nu, jā, un, nu, es domāju tā, viens pret viens viss piepildījās, proti, ka ārsts ir tā tad izrunājies muļķības, un tad tagad, nu, tā kā nāk baltās studijās bez maz vai tīrīties balts un, kā saka, pūkains un, ka tomēr atvainoties un tā tālāk, nu, tas, tā lieta. Tā kā, jā, nākamajā nedēļā mums ir ieplānotas atkal, kā vienmēr, divas sērijas, mēs runāsim no FKTK ar Aiju Brikši un no Rimi Latvija Lienu Periju. Un Lienu Periju iztaujās Maksims Jegorovs, bet ar FKTK finanšu pratības darba grupas vadītāju runās mūsu kolēģe Aija, kura mums ir arī pieslēgusies. Tā kā pieslēdzam Aiju ēterā. Čau, Aija! Tā mums kaut kā ir jāizdara. Mums ir jāizdara. O, jā, šitā labāk ir. Droši var, likt Aija pa visu ekrānu mums, tad jau svarīgi redzēt vairs tā kā. Čau, prieks tev redzēt. Nu, pastāsti, kā tev bija, vai tu atceries vispār, tas bija kāda laiciņa atpakaļ, ka to Aiju intervēja, man liekas, vai ne? Tas jau bija pagājušajā gadā. Jā, ir kāds laiks pagājušajā gadā, bija gan. Ko tu atceries no tās sarunas? Jūs tur aizskārāt tematu par finanšu pratību, vai ne? Nu jā, es pamatā, nu, tas mērķis, kāpēc es viņu arī uzaicināju, uz sarunu bija mēģināt saprast, kāda ir tā kopējā, nu, teiksim, informācija no valsts puses, ko valsts kā kopējais sabiedrības labā dara saistībā ar finanšu pratības jautājumiem. Un patiesībā es esmu patīkami pārsteigt par to, ko viņi man stāstīja toreiz tajā dienā, jo faktiski ir tās darba grupas, tiek veikti pētījumi, un patīkami ir tas, ka viss tā finanšu pratības lietā kļūst teiksim tā, cilvēki ļoti izglītotāki, un līdz ar to saprātīgāk rīkojas ar naudu, bet nu, skaidrs ir tas, ka tur ir vēl ļoti tāls ceļš ejams, līdz mēs varētu tiešām sasniegt tādu situāciju, kurā mēs zinām, jā, mūsu Latvijas iedzīvotāji tiešām zin un māk rīkoties ar naudu. Zini, mēs kas arī pieskārāmies tajā skaitā par izglītības jautājumiem, nu, tā bija interesanti, priekš manis interesanti. Jā, es ceru, ka skatītājiem arī būs interesanti. Tas, kas man, ko es ievēroju, tā tava pirmā epizode, kas bija diena pēc finanses, bija ar, viņai vārds bija Elīna? Elīna Pelčere, jā. Elīna Pelčere, jā. Elīna Pelčere, un viņa ieteica vien ļoti labu metodu, kā domāt par savām finansēm, ka vajag sadalīt tādu naudu tādās čupiņās un salikt iekšā kontos un tā kā nedomāt par viņiem. Nu, tā kā tev ir savs kaut kāds konts, bet to es arī sadalīju kaut kādiem tur saviem sapņiem, vajadzībām, mācībām, nākotnes tur ieguldījumiem un tā tālāk kaut kādu naudas summu un vienkārši regulāri katriem ienākumiem tu to proporciju saglabā. Un es nezinu, vai tu palasīji, bet mums bija komentāri tur internetā tādi, ka ko viņi saprot, kā viņi vispār saprot, viņi taču nezin, ka nevar iekrāt cilvēki Latvijā un tā tālāk. Pirmajā brīdī šķiet, jā, nu tā tas varētu būt, nu droši vien cilvēkiem tādu ienākumu, ka nevar sakrāt. Bet tad es pats dzirdēju, un patiesībā manā ģimenē piemēra, kur pensionārs spēja sakrāt ārzemju ceļojumiem no savām pensijām reizes gadā tā kā nogram. Tā kā, ko par to domāt? Faktiski tur droši vien ir izdevāmas divas situācijas. Manuprāt, tā realitāte ir tāda, ka ļoti maz ģimeņu ir tādas, kuras tiešām nevar iekrāt pilnīgi nemaz. Ir droši vien ļoti, ļoti tādas specifiskas situācijas, kurās tas nav iespējams, bet es biežāk redzu situācijas, kurās cilvēki ar relatīvi mazākiem ienākumiem patiesībā pamanās iekrāt, un savukārt cilvēki ar relatīvi lielākiem ienākumiem vai tiksim, vidējiem ja ienākumiem
faktiski nav spējīgi un apgalvo, ka to nevar izdarīt, bet tad, kad tu nu, tā objektīvi apskaties uz to situāciju, tad tie pirkumi un tēriņi reizēm atbilst tādam ļoti ekskluzīvam jau līmenim. Teiksim, tur gan apģērbu ziņā, gan kaut kādu pasākumu ziņā, citu tēriņu ziņā. Un tad tomēr ir vērts paskatīties un uzreiz jau mēnešu sākumā īstenībā salikt tās naudas. Tas ieteikums tiešām bija ļoti forši, jo viņš ļauj pakontrolēt, ko tu dari ar tām savām naudām. Un pilnīgi skaidrs ir tas, nu nevajag dzīvot arī utopijā, nu mēs nevaram dzīvot bez kaut kādiem saviem sapņiem, kaut kādām savām foršām lietām, kas mums dara to ikdienu priecīgāk. Un ja tu uzreiz tam noliec un tu zini, ka tas ir priekš tā, tad ir daudz vieglāk nepaņemt un neiztērēt piektajā kurpju pārī vai kaut kādā balītē. Nu, reizēm arī to, protams, vajag. Tas katram ir jāskatās pēc tam individuālajām prioritātēm, bet nebūs visas lietas prioritātes. Balīt vajag īpaši, teiksim, šodienas apstākļos, es domāju, balīšu fondi ir ļoti lieli jau palikuši, tā kā vasaras. Balīt droši vien būs ļoti grandiozes, bet skaidrs ir tas, ka kopumā jāskatās. Edgar, tev ir kaut kas, ko ejai pajautāt? Un katram viņš būs savādāks. Zini, man baigi jāatvainojās, man ejai nav ko pajautāt. Pēc pirmās epizodes, kur bija, nu, par jūs minēto Elīnu, es sapratu, kad montēju to epizodu, man bija, nu, tiksim tā, kauns šausmīgākais katru, ko viņi teica, viņi atkal noskaitīja visu, ko es daru nepareizi. Ir divas dienas pēc sadaļas, kuras es baidos montēt tas, kas attiecās uz veselību, uz veselīgu dzīvesveidu un uz finanšu pratību. Tur uzskaita pildīgi, man liekas, speciāli man tās epizodes ir taisījis, lai es mēs ar kaut ko sāku darīt gan vienā, gan otrā jomā. Tā kā, jā. Super. Mums nav bijusi izdevība tevi arī nekā dienu pēc skatītājiem iepazīstināt. Varbūt, ka tu dažos vārdos var izstāstīt, kāpēc tevi interesē finanses un kā tu ar to lietas saistīt? Finanses laikam ir kāda lieta, ar ko es nodarbojos jau kopš 11 gadu vecuma, kas liekas tā, nu, tā dīvaini. Es savulaik sāku finansēm darboties tādā ļoti primitīvā, nu, vai sākuma līmenī, tas ir grāmatvedība, tas ir esošo finanšu uzskaita. Lielā mērā duši pateicoties savai mammai, kur ar to pelnīja savu naudu. Viņa man parādīja pirmās lietas, un tas bija veids, kādā es varēju nopelnīt kaut kādas pirmos eiro priekšsakus, toreiz Latos vēl. Un laikam ejot, es sapratu, ka man tas tīri labi padodas, man tas tīri labi patīk. Un ejot tālāk jau no grāmatvedības, tālāk pie nodokļiem, kas ir arī viena no manām mīļajām jomām, pie dažādām finanšu nodokļi, pārāšanām. Nodokļi, jā, nodokļi ir man ļoti mīļi joma. Ok, nojaucām domu. Tas ir interesanti, jā. Labi. Nu jā, tā kā, faktiski tur ir daudz ko darīt un tā kā. Tāpēc arī tas ir interesanti, tāpēc arī priekš manis tas ir interesanti, un bieži vien tomēr tās atbildes ir viens no pašas, un tajā pašā laikā viņas tomēr nestrādā pilnīgi visiem vienādi, un tā kā ļoti dinamiski arī tieskaitā. Forši, super, ka tu esi kopā ar mums, man mums liels prieks, ka tu esi dienu pēc ģimenē. Un gaidīsim no tevis jaunas sērijas. Es jau, protams, mēs ar Edgaru zinām dažas tavas viesas, kas tev ir gaidā. Un es zinu, ka, protams, mums ir liela plāna priekšā, tā kā, Aija, liels paldies tev. Tas ir forši, ka tu esi. Mēģināšu kaut ko darīt lietas labā, lai man nav jākaunāt pūtējot sērijas. Labai, paldies, un tikšanos. Paldies tev, lai tev jauks piekdienas vakars. Un man tiešām ir prieks. Paldies. Tā? Jā, paldies. Tā. Nu, lūk, var sakot, tas, ko mēs redzam un saprotam, ka ļoti liels dzīves mācības mēdz būt īstenībā tādas ļoti common sense. Es pat īstenībā vienmēr domāju, tad, kad es klausos tos viesus, kas atnāk gan uz veselības, gan uz tehnoloģiju, gan uz Aijas sadaļu, ka tur pat īstenībā runā par tiešām tādām veselā saprāta lietām. Un bieži vien mums tam veselam saprātam ikdienām īstenībā nepaliek tā tik ļoti daudz laika. Tā kā mēs esam tik ļoti iekšā visādās sarežģītos konceptos, ka tas ir, nu, gandrīz, kas saka, tāds.
Jā, tas ir tāds, nav paši pa sevi saprotams. Klausies, tā, kad tu to dziedi, tu liekas, ok, tas ir īzī izdarāms, bet kaut kā es vēl to neesmu ieviesis, un es nezinu, nekas neliecina, ka es varētu kaut kādā veidā to darīt, kamēr man kāds nepiespiedīs, un kaut, es pat nezinu, kā. Tā kā jā, diena pēc viss ir jūsu rīcībā, varēsiet kaut, kā, kaut ko mēģināt man iemācīt. Jā, klausies, es pamanīju vienu lietu par tiem 500 eiro. Par tiem 500 eiro. Vai es pareizi sapratu, ka tā tad pagaidu šodien, man liekas, labklājības ministri kaut ko tur bija runājis. Es nezinu, es nesakoju tajā sāgā, baigu līdz man. Man vairs un vēl nav iemesla, teikšu tā. Ā, ok, labi. 500 eiro. Ja tur dot katram, kas piesakās, es noteikti zinātu vairāk, bet tā. Zin, ko mums vajadzēja jāiep aprasīt, ko ar tiem 500 eiro darīt? Viņus nedrīkst nodzēt spēļu automātos nospēlēt, un vēl laikam nedrīkst teikt kaut kādos maksājumos stulbos atdot tur ātriem kredītiem un tam līdzīgi. Vēl es dzirdēju kaut kādā brīdī, ka tas būs vispār tikai tās vouchers, tad dos, ka lai tas smīgi nesapēc. Es iedomāju, tev kaut kāds, hei, šitās te redneku ģimenes griesmīgās, nu būsim reāli tādas ir, un tagad viņam 500 tiek iedod. Nu, superīgi, un ja viņam tur ir daudz bērnu saražot, tad uz katru 500 iedod, viņas teiks tur, Labi, cik nav daudz tādu ģimeņu? Nu, es negribētu ticēt, ka ir ļoti, ļoti daudz tādu ģimeņu. Nē, nu zinu, nē. Ka lielāko daļu, ja tur viņi mācies izmantot to. Jā, lielākā daļa, jā, bet es par to, ka tas bija tāds, nu, tas ir kā tas iemesls, ka tagad dos to voucheru, vai kā to sauc, jā, nu, talonu, jā, ka tur būs saraksts, ko tu drīkstais un ko tu nedrīkstais tos 500 iedot. Tas nebūs tā kā loterijā tā īzī tev iedev, hei, šeit tev 500 veiksēji, reku, tur tūlīt veikali būs vaļā aiziet. Es nezinu, ne, man tāda baigais viedoklis nav. Jā. Klausies, mums... Nu jā, helikopteri nav, tas nav droši vien tas prātīgākais, it kā pasaulē, kaut gan es atceros, ka kādu laiku atpakaļ bija Somijā eksperiments par to universālo ienākumu modeli, kur bezdarbniekiem maksāja, ja es nemaldos, 600 eiro mēnesī, varētu būt 600 eiro mēnesī visu gadu. Un tad tur bija tā, ka tas eksperiments aizgāja, viņš tā kā viņu aizslēdza. Valdība īsti nepaskaidroja, kāpēc viņu aizslēdza, vai tas eksperiments bija veiksmīgs vai neveiksmīgs. Lai zin, ka starptautiskie mēdīji tur mēģināja izzināt, kāpēc, kas tur notika īsti galā, un tāds baigsakarīgas atbildes nebija. Bet šis, starp citu, ir ļoti svarīgs temats, tāpēc, ka pasaulē ļoti daudzās vietās tieši domā par šo universālo ienākumu modeli, īpaši nu, mazāk aizsargātiem. Piemēram, viens konkrēts piemērs ir Japāna, kura pēdējo gadu laikā ir aizņēmusies naudu, lai maksātu pensijas. Proti, viņi paši, viņi saprot, ka nu kā, viņiem jaunieši vairs neprecās, viņi vairs neražo bērnus, sabiedrība reāli noveco, nu, viņiem ir tas pīķis ļoti augsts tur. Un viņi aizņemas naudu, lai varētu samaksāt pensijas, jo viņi no savas ekonomikas ir īsti reāli samaksāt to nevar vairāk. Tā ka tas ir kaut kāds tāds fenomens, uz ko, man liekas, pasauli lēnā garā virzīsies. Klausies, tu baigot dūlu pie to tēmu, piekdienas vakaram paņēmies, kaut kur jau aizpeldēji pusē, kaut kur, tad, kad tu pie kaut ko pa Japānu sāk runāt, es iedomāju. A tas zin, kāpēc es ir? Tāpēc, ka tu urīnu dzer. Tu tur urīnu dzer kaut kā. Tas ir urīns burciņā. Urīna dzēra tie no tās labas, ko es tev rādīju, tu izskapies, ka viss no tā pārtiek. Tā kā... Labi, davai, tu pavāvoļo, tu kaut ko gudri tagad. Ko es tev gudri pastāstīšu, zini, mēs par to aplikāciju tur varētu kaut ko pastāstīt. Šo, tā, jā, man reāli interesē, es vienu vakaru mēģināju, nu nevis mēģināju, bet es saku, ka tas ir ārprātīgs laika zaglis, un tas ir baigais kaut kāds, nu... nu tāds absolūtais jaunums, bet viņš bija visu laiku, kurā brīdī viņš par ko ir runa? Tā tad izstāstam, par ko ir runa. Klaphaus, jā, tātad klaphaus. Jā, par to, kur, kas ir tā kā, nu, kā bija, es savā burbulī dzirdēju foršu teicienu, ko es pats arī adoptēju, bišķi ir pārveidoju, to tā ideja bija tāda, ka tas ir, ka man prasīja, kas ir klaphaus, es teicu, nu, tas ir tā kā tie veči, kas Rīgas centrāla tirgu vai autenē pie kanāla, tur malko no plasmasens un apspriež lietas, un tu garā mēj vienkārši un netīšām dzird kaut kādas pāris frāzes, ko viņi saka, un teikt tālāk, tu dzird atkal nākamā, tā kā. Jā. Nu, ļoti, ļoti triviāls jāatzīst tas piemērs, jo man liekas, drīzāk tas atgādina, man tas atgādina tādu bāru sarunas, kuras, starp citu, arī vienā no tām Clubhouse istabām dzirdēju to sajūtu, ka tiem cilvēkiem ir tā, ka viņi sēž reāli, īstenībā viens vienā lielā, es nezinu, ap kaut kādu vienu lielu ugunskuru vai kaut kādā bārā lielā. Stāsts.
Bārā parasti nevar sarunāties īsti, bet nu labi, nu, viņi tur sēž un runā viens ar otru. Un tā, un kas man ļoti pārsteidz, ka tajā sociālajā tīklā, es mazliet varbūt tā ieskicēšu, tātad tas ir audio sociālais tīkls, kurā tu ieejot iekšā, vari klausīties dažādas sarunas, ko cits svešs cilvēki vai pazīstami cilvēki runā, un paceļot roku, tu vari uzkāpt uz skatuves un piedalīties tajās sarunās. Un var sakot, dalīties, tā ir tāda, manā izpratnē drīzāk tāds festivāls lampa, 24 stundas dienas bija. Es gribēju teikt, tas tāds lampas versija, tur, jā. Jā. Okay. Un tas, par ko, nu jā, tā lieta, kas ir, kas man liekas ļoti, ļoti īpaša, ir tā, ka es nezinu, kāpēc līdz šim brīdim, atšķirībā no citiem sociālajiem tīkliem, tās sarunas, kas tur notiek, ir diezgan inteliģents, viņas tādas diezgan, es pat neteiktu inteliģents, viņas tādas ir ļoti pieklājīgas. Cilvēki pieklājīgi viens pret otru izturās. Tu man klausies vai ne? Es klausos, nē, es attaisīju kā reiz vaļā to aplikāciju. Un es okay. tevi dzirdu un es klausos, un es tagad domāju, nu jā, tā tas ir, tur ir kā tad nav tā, ka tur klausītos kaut kādas baigās, kaut kādas stulbingus, bet kā es varu atrast un vispārējo kaut kas, tas ir tāds. Man liekas, reāls mīnus ir tas, ka tu, nu, ka tu nevar tā kā podcasts, es pieredzu, kad man ir laiks, es noklausos, kad kaut kas nesanāk, publiek uz pauzi. Nu, zini, kā vēl starp citu, tā ir viena tāda lieta, ka daudz to salīdzina kā tādas online konferences, nu, ka tās ir tā kā konferences, kurās tu, bet tā lieta ir tāda, ka tu nevar īsti ierakstīt, nu, tu nevar ierakstīt un tā. Labi, bet es domāju, pietiek, ka mēs te kaut ko filozofiem. Jā, uzaicinam Latvijas internetu karali ciemos, ne? Jā, ko saki? Protams. Pieslēdzam, jā. Pastāstīs, kas ir kas. Jā, reku ir. Čau, es tev amjūte. Es tev, kā saka, es nezinu, es tev varu mjūtot, nemjūtot. Čau, Artur, redzi, dzirdi? Tu esi sastīns. Artur, čau, Artur. Tu esi tur? Mēs viņu neredzam, nē, mēs redzam, bet... Tā, mēs viņu redzam, bet viņš ir sastīns. Ir pamēģināšu pieslēgt vēlreiz. Tā man vajag, lai viņš ieslēdz savu internetu, es viņu neredz kustamies. Viņš sastīdzis tur. Labi. Okay, var sakot, par ko es sāku runāt? Par konferencēm, jā. Ka bija tā lieta, ka it kā tās konferences, it kā, nu, tas ir tāds tāda tā kā galvenā lieta, kas man likās, kam tā ir atbilstīga. Bet, nu, nezinu. Reku, Artūrs ir pieslēdzies. Čau, Artūr! Kustās! Čau, čau. Artūr! Forši! Čau, mēs tev redzam, dzirdam, čau! Mēs jau sākām par Clubhouse mazliet runāt, bet, nu, es domāju tā, tu, man liekas, es tagad izpētīšu šito atkal, kā droši vien kā vienmēr, sociālos tīklus, kas ātrāk parādās, tur tu esi visur iekšā, Twitterī viens no pirmajiem. Jā, vēl tīklus nav izdomāts, Artūrs ir iekšā, tā mēs viņu zinām. Jā. Ko tu esi atklājis par Clubhouse? Pastāsti dažas savas atziņas. Es dažas atziņas. Es īstenībā varbūt tāda, teiksim, pirmatskaņojums, varbūt tām atziņām šeit varētu būt tāds, jo es esmu tikko uzrakstījis. Principā es vēl neesmu nospiedis publish savā Facebook profilā to, ko es taisos tūlīt publicēt. Kas tieši būs par Clubhouse, un es varbūt tā šeit nedaudz tā izvērstāk izstāstījuši, jo tur es centos tā īsos teikumos to pastāstīt. Proti, es esmu uzrakstījis tādu nelielas pārdomas, un tās pārdomas faktiski ir trīs iemesli, kāpēc Clubhouse aizies, trīs iemesli, kāpēc Clubhouse nomirs, un trīs iemesli, kāpēc Clubhouse, kāda varētu būt nākotnes scenārija. Un es domāju, ka es nezinu, cik daudz jūs jau izstāstījāt par to, kas tā ir pa aplikāciju. Bet principā mēs izstāstījām, jā galvenos vilcienos. Jā, un savu šo stāstu, es domāju, es visdrīzāk arī no tiem, kas varbūt tās, kam interesē, atklāšu vēl kaut kādas lietas, ko varbūt tu nepaspēji izstāstīt, jā. Bet, nu, tad par ko es rakstīšu tur, vai tūlīt, kur katru minūtu publicēšu, tad kāpēc Clubhouse aizies un kāpēc viņš šobrīd ir tāds hypes, jā, liels ap šo, jo nav tā, ka sociālie tīkli rodas reizi 5 gados. Katru gadu rodās 10 jaunu sociālo tīklu. Īsnām pat 100, vienkārši varbūt mēs viņus lielākoties pat nezinām, bet aiziet tikai daži. Un lūk, jaunais tagad tāds atradums ir Clubhouse. Kāpēc Clubhouse'am ir šādi liela uzmanība? Pirmkārt, tāpēc, ka tas ir citādāks sociālais tīkls. Viņš fundamentāli ir citādāks. Tātad tajā nav bilžu,
nav video, nav iespēja rakstīt komentārus, nav iespēja čatot, nav vēstuļu, tu tur nevari laikot, tu nevari šērot, tur ir tikai audio sarunas reālajā laikā. Es dzirdēju tieši, kad pieslēdzos to tavu pēdējo teikumu, ka nevar ierakstīt tādā reālajā laikā. Tas ir citādāks. Cilvēki ir noguruši no citiem sociālajiem tīkliem, tie, kas ir noguruši, un viņi pārnāk šeit, un arī iespējams, ka tā kvalitāte kāda citos sociālos tīklos cilvēkiem neapmiera, un viņi nonāk šeit, un olalā, šeit ir cita pasaule, šeit ir cita kvalitāte. Nav arī noslēpums, ka ļoti daudz cilvēku jau klausās podcast, un tad iedomājieties, ka Clubhouse kā tāds podcast reālajā laikā ar interaktivitāti iespēju pat piedalīties, un lai arī viņš nekļūst tik liels kā Facebooks vai Instagrams iespējams, bet tik un tā tas var palīdzēt. Tātad, ņemot vērā lielo izaugsmu šobrīd, pienāks daudz jauni klausītāji, istabas būs pilnas, tas motivēs esošos satura veidotājus veidot interesantāku saturu, un cerams, ka veidosies arī jauni satura veidotāji no tiem, kas pienāks klāt. Tas ir pirmais iemesls, kāpēc tas aizies. Un nedaudz jau pastāsti arī šo būtību, tad tas ir audio only, tātad tikai ar audio ziņām. Ja nav absolūti nekādas citas iespējas, kā pievienoties un pamest vai istabu vai ieslēgt mikrofonu izslēgt. Otrs iemesls, kāpēc šobrīd ļoti labi iet un kāpēc varētu aiziet, Clubhouse ir nedaudz labs priekš viņiem, bet es teiktu, ka nedaudz bīstams priekš sabiedrības kopumā un priekš individiem. Tās ir bailes palaist kaut ko garām, jeb FOMO, jeb Fear of Missing Out. Proti, tas ir iemesls, kāpēc tagad visi runā par Clubhouse, kas tas tāds ir, negrib palaist garām, grib pamēģināt šo aplikāciju, tad tāds FOMO ir gaisā jūtams, jā. Mm-hmm. Bet FOMO ir arī iemesls, kāpēc Clubhouse varētu būt veiksmīgāks par citiem. Proti, visos sociālos tīklos ir šis te FOMO. Visos ir tā, ka viņi dara tā, lai tu tevi sajūti, ka tu kaut ko palaidīsi garām. Taču, padomā loģiski, Facebooks, Twitters, Instagram, LinkedIn, YouTube, Reddit, Product Hunts, un mēs varam turpināt entās dažādas aplikācijas sociālie tīkli, ļoti bieži kā tur notiek. Nu, labi, nu neiegāji tu trīs dienas vai pat nedēļu iekšā, taču pēc nedēļas, svētdienas vakarā, tu tā kā piesēdies un 10 stundas vai x kaut kādas stundas, tu velti vairāk nekā parasti, un tas sacīt sasmel izlieto, ja tu izēji visam cauri, apskaties visus video, apskaties visas bildītes, apskaties, izlas visus komentārus. Jā, tas gan. Un tieši tas nav Clubhouse'ā. Clubhouse'ā tas Fear of Missing Out ir ekstrēmākajā līmenī, proti, tur, ja tu kaut ko šodien nokavēsi, rītā tev nav iespēju šo noklausīties ierakstā. Rītā visu tu to esi palaidis garām, tātad rītā tu nevarēsi ierakstāt to noklausīties, tāpēc tev ir jābūt šobrīd klāt, un tas ir labi priekš aplikācijas. Tas nozīmē baigo addiction momentu, nu tā, ka tu reālis visu laiku. Tieši tā. Tāpat kā kādreiz, kad nebija kaut kāda raidījuma atkārtojuma, ka tev bija vienkārši rādžiņš un televīzija, nu tad jau tas pats nokavēja, visu gaidi vai nu raidījuma atkārtojuma pēc pusmēneša, nu ja nu vienīgi tu neiedomājies ierakstīt, nu principā, tad jā, bet laiki jau ir mainījušies. Atgriešanās atpakaļ uz to visu. Jā, bet laiki ir mainījušies, tāpēc, ka agrāk vai pat ne tikai agrāk, pavisam vēl nesen, ja, nu, tu nokavēji, nākošajā dienā tu atnāci uz skolu un darbu, visi par to runā, tu to esi palaidis garām, bet, nu, labi, tu varētu ieiet, sameklēt un apskatīties, bet šeit tev, pat ja tu nokavēji, tev nav iespēja vēlreiz to apskatīties, noklausīties un piedalīties sarunā. Un iedomājieties, ka vēl papildinot to ar šīm te notifikācijām, jo tai brīdī, kad tavi cilvēkam tu seko, ja ir iegājuši kaut kādās istabās un piedalās sarunā, tātad tu saņem vēl notifikācijas, ja tu vien neesi izslēdzis, ja telefonā notifikācijas un par istabām, kurās piedalās cilvēki, un tu vēl pasties, kā šīs istabas sauc, interesants tēmas, interesants cilvēki, kas tur piedalās un tā tālāk, un tu tur gribi. Uzturēt, tu gribi tur atgriezties un piedalīties. Šobrīd, lai arī Clubhouse ir ļoti jauns, īstenā nav pat vēl gads martā, ja es nemaldos, būs gads aplikācijai, bet ir jau novērojami Clubhouse atkarīgiem. Un interesanti, vispār Clubhouse iedomājas veselu gadu, nu drīz būs gads stāvēja, nu tādu nepamanām. Sākumā viņai bija vispār līdz pat tur rudenim 150 tūkstoši lietotāji. Un faktiski arī dēļ tā, ka bija šī tikai uz iPhone'iem, tikai uz ielūgumiem, tā bija tāda silīcija ielējas tādu, teiksim, tādu dažādu tur speciālistu iekšējais tāds tīkls. Decembrī viņiem jau bija 500,000, janvārī bija 2,000,000, šobrīd jau ir 4,000,000 šajā brīdī, kā mēs runājam lietotāju, no kuriem 2,000,000 katru nedēļu lieto, un nu, jau droši vien arī vairāk pēc jaunākiem datiem. Jā. Tagad, starp citu, es papētīju publikācijas
par viņiem sāka aktīvu starptautiskā presa rakstīt tikai pagājušā gada oktobrī vai novembrī. Jā, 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 protams. Oktobrs, novembrs, tā kā. Un jā. Vēl arī iedomājies, ka, protams, ka ne tikai tas, ka pa viņiem vienkārši raksts, vēl arī šī te, tiešām savā ziņā veiksmi, ja, kad dažādi slaveni cilvēki ir pieslēgušies un sākuši tur būt. Nu, Elons Mass ir tas, kas, protams, ir ļoti daudz ko atnesis, bet nu, viņš nav vienīgais. Un tas notiek arī Krievijā, te pat mums kaimiņos, kur arī ir dažādas slavenības un biznesmeņi un politiķi arī un skatūs cilvēki pieslēgušies. Latvijā arī tas notiek lēnā garā. Nu, labi, Latvija tur uz kopējā fona varbūt nav tik būtiska arī. Un trešais iemesls, kāpēc varētu aiziet, ir dažādi iemeslu kopums. Protams, ka lockdowns un covids, kā dēļ cilvēki vēlas vairāk komunicēt savā starpā un pēkšņi ir aplikācija, kur tu vari braukt mašīnā, kur tu vari sēdēt apakšbiksēs. Beigās neviens arī nezin, kas man šobrīd ir kājās. Šis ir video, bet audio man pat nav jāsaķemējis. Ja? Tātad tu vari darīt, ko tu gribi un kur tu atrasties. Tu vienkārši, tev pat nav jāpiedalās. Tu vienkārši klausies austiņās vai telefonā un, ja gribi, var arī piedalīties sarunā. Un cilvēki ir izsaukuši pēc šīm te sarunām. Tas var palīdzēt. Tur varētu būt salīdzinoši vairāk vērtīga satura nekā citos sociālajos tīklos. Tas varētu palīdzēt un vēl varētu palīdzēt droši vien tas, ka vienkārši uz pasaules ir ļoti daudz dīvainu cilvēku, kam vienkārši gluži nav ko darīt. Nu, tad viņi arī tur varētu pulcēties. Noklausās svešas sarunas. Jā, nu tas ir, kāpēc tas aizies, bet no šīm lietām es teiktu, tas FOMO, ja Fear of Missing Out, protams, ka ir viss, spēcīgākais priekš viņiem un, kā es teicu, visbiedējošākais laikam priekš cilvēkiem, jo šobrīd ir cilvēki, kas pavada pa 10 stundām dienā pat nu jau, un tie ir starp pēdējā mēneša laikā pat pievienojušamies cilvēkiem. Vāks. Klausies, kāpēc visi apceļ tos Android lietotājus? Kāpēc līdz viņiem neaizmirstas? Android lietotāji viņu gadījumā ir cits iemesls. Redzi, Android gadījumā iemesls ir tāds, ka nu, tā tas bija ļoti bieži arī Instagrams arī sākās sākumā uz iPhone'iem tikai, ja? Un tad viņi pievienoja Androids. Un viņu gadījumā tur ir vairāk iemesls. Pirmais iemesls tas, ka šobrīd viņiem nav tās kapacitātes paņemt tik daudz tos cilvēkus. Un tāpēc sākam ar kaut ko, nu, tad, un arī veidot divām vidēm, gan Androidiem, gan iPhoneiem, ir drusku dārgāk sarežģītāk to visu uzturēt un tā. Un iemesls arī, kāpēc viņiem ir ielūgumi, ir ne jau tāpēc, ka tas ir baigi viltīgais marketinga triks, kas, protams, palīdz to haipu būvēt, ja? Bet arī tāpēc, ka šādā veidā dalot šos ielūgumus, viņi kontrolē savu kapacitāti serveriem un vispār visām sistēmām. Un tieši tāpēc arī nav Android lietotāji. Plus, visiem ir zināms, ka Android ir tāda atvērta sistēma, uz kuras var instalēt viskaut ko un viskaut kādi troļi var sākt nākt un taisīt visādas troļu sistēmas un tā tālāk un istabas un visādas citas muļķības darīt. Un tomēr iPhone šī te vide ir noslēgtāka un drošāka no šāda viedokļa arī. Nu, skaties ar tiem ielūgumiem, kā tu var sūtīt neierobežot daudz, un mēs vienkārši vēl nevienu. Nē, ar ielūgumiem ir tā, ka tāpēc es to sāku runāt, tāpēc, ka no. Pat es redzēju kaut kur, kā eBayā jau iet no apmēram 150 līdz 200 dolāru ielūgumus, tā kā gribu klausīt. Nu jā, nu, protams, arī atrodās negodīgi cilvēki, kas pārdod, un tad, kad tu nopērts, varbūt arī nemaz tev neatsūt un tā. Bet ar ielūgumiem, jā, ielūgums viņi dala lēnā veidā, ja tātad tiem cilvēkiem, kas ir aktīvāki, es cenšos visus, kas man ir dalīt, un reko es tagad skatos, un man ir piešķirti šodien jau, reko atkal trīs ielūgumi. Nu, man katru dienu piešķir trīs, nav tā, ka viņi met baigi daudz pakaļ, bet, nu, principā, ja es šodien viņus ātri izdalījuši, nu tad rīt es atkal dabūšu droši vien trīs, bet tas ir ne tikai tāpēc, ka es izdalījuši, tas ir arī tāpēc, ka es aktīvi piedalos citās istabās. Man arī pašam ir, es ielaižu cilvēkus iekšā, man pašam šobrīd ir 1400 sekotāji tur uzauguši. Es pats arī skatos, kam sekot, nu pārsvarā tikai cilvēkiem, kurus es pazīstu, bet nu un es piedalos, jā, arī istabās katru dienu kaut kādā vienā vismaz. Tur panelī runāju un nu, savā iespējama brīvajā laikā, cik ko, tas sanāk. Man tev jautājums, vai tava aģentūras klienti šito jau ir pamanījuši, vai tu viņiem jau zini, dot kādu padomu, kā viņi var labi izmantot šito lietiņu? Mums šobrīd, es teikšu godīgi, protams, ka nu, mēs nevienam klientam šo vēl neesam ieteikuši, tas nenozīmē, ka mēs neesam domājuši vai nedomājam,
Bet mēs, nu, mēs esam aģentūra, tas nozīmē, ka mums ir jārūpējis par klienta naudas efektīvu izlietošanu, nu, lai sasniegtu maksimālo mērķi, un nebūsim nu, naivi, mūsu mērķis ir nopelnīt klientam, pārdodot viņu produktus un pakalpojumus, vai caur komunikāciju, veidojot tur PR atpazīstamību vai tiešā veidā. Un šobrīd es neredzu tīri ekonomisku pamatu, pagaidām nevienam no mūsu klientiem tērēt savu laiku tur būt. Es negribu teikt, ka tur ir absolūti waste of time tiem cilvēkiem, kas tur ir. Es pats tur esmu, ja. Bet šobrīd tieši šis, te, teiksim tā, ieguldītais laiks neatmaksājas, ja. Un ieguldītie kaut kādas lietas, bet tas nenozīmē, ka to nevar darīt. Es absolūti redzu, ka to var darīt, es redzu, ka ir iespējas, kā to var darīt, un starp citu, reku mēs tagad kā runājam, es tikko rādot jums, es pamanīju, ka ir pirmā manā skatījumā jau tāda pa pusē komerciālā istaba izveidota, ja šodien, un nosacīti tur 5 gadu jubileju vienam uzņēmumam, nu tad viņš ir uztaisījis to, nu redzēs, kā viņi iesbēr. Es pamanīju Citadeli, nu, starp citu Citadeli arī, Citadeli bija kaut kādu aizvakar vai vakar uztaisījis vienu grupu, kur runāja par... par Covid laikā visādiem digitāliem maksājumiem un kaut ko tādu. Tā kā ir Mārtiņš Bērziņš ar komandu arī ir. Protams, jā, nu šeit, pa to ir stāsts, šeit vienkārši atceries, ko es teicu, tad to nevar ierakstīt, to nevar pēc tam izmantot, atkārtot citās lietās, lai gan īstenībā jau var arī ierakstīt un var izmantot, un ir tādi no, gadījumi bijuši, bet tad ir risks, ka arī tādī platformā, kur tu to ierakstu ieliks, tev var arī jā. Nobanot to video arī tādojot. Super, liels tev paldies. Mēs aicinam visus iet paskatīties, Artūrs tūlīt nopublicējis rakstu. Kur tas būs Facebookā, ja? Tas būs facebook.com/sleepsvitramednis. Tā ir mana privāta adrese, un es būtiski pabeidzu 5 minūtes, pielaboju drukas kļūdas un spiežu publish. Es gribēju līdz šai sarunai ielikt, bet nu liekšu, jā, es izstāstīju tos trīs iemeslus, kāpēc Klapkaus varētu aiziet, bet tur vēl būs trīs iemesli, kāpēc viņš varētu neaiziet, jeb kāpēc viņš nomirs un vispār kādu varētu būt Klapkaus nākotne. Tā kā ienāciet iekšā manā profilā. Super, paldies, Artur, par ieskatu tev. Jā. Čau. Ok, lai tev veicos. Nu, lūk, Klapkaus. Es nezinu, tie, kas nav vēl Klapkausā, es nezinu, kaut kā interesi pēc var... Nē, kaut vai interesi pēc tiem, kam iPhone ir, nu varat pamēģināt, un tur kaut kā droši vien ielūgums ir jādabū vai kā, bet nu tā. Idejā. Labi, ko? Laižam iekšā mūsu ciemiņu, mums ir, kā saka, pēdējais vakar ciemiņš, Protams. Un pajautāsim viņu, viņš ir klausā. Nu tā, es atkal esmu, galvenais. Čau, čau, Don. Čau, čau, sveiks, Don. Klavo, pirmais jautājums, kā tev vērtā, ka tev uzsunā kā Dons vai Artūrs, tomēr? Abi, jā, atsaucās. Tik nekā vienalga, jā, čau, Dons, nu, Artūrs. Ir tā, jā, nu tas ir tā kā, tev visu laiku sauc par garo vai par īso, vai, nu tā ir tā kā tādi jau iesauki. Ok, jā, tāpēc, ka tā. Dons ir īsāk jā. Vienkārši. Tu esi Klapkausā? Starp citu, jā, es pirms divām dienām mani uzaicināja. Bija viens tāds, par Latvijas basketbola izlasi gāja tāda diskusija, kur bija Valds Valters un Artūrs Kalnīts paaicinājumā paklausīties vienkārši par basketbolu. Tā kā es saņēmu, es esmu tur. Bija diezgan interesanta pieredze. Uz skatuves tev neuzrāva vēl, ne? Nu, tā piepiksēs, ka daudz ir līdz dziedāt un tā tālāk prasīs dziesmīgas. Un... Jā. Tev kaut kur laikam internets uzkārās, vai arī... vai arī tava amerikāņu sistēma atkal mums kā tev reiz ir iegāda? Nē, amerikāņu sistēma neiegāda. Šis ir droši vien Doni internets. Tā, Donis palika tāds pārdomu bagāts, bet nu labi. Pārdomu bagāts, pārstāv. Pārstartēsies. Tu uztais korporatīvo ballīti, ja kaut kādu sakšu, ka jums īstabā mums būs Dons, un viņš uzdziedās dziesmīgas uz akustiskās ģitāras tādu virtuves versiju. Nu, es nezinu, kāds ar audio iespējas cik milnīgs. Dons, čau! Tu esi atpakaļ, jā. Es atpakaļ, jā. Tev bija internets nofrīzē, jā. Ok. Jā, nu es paklausījos, es tikko dzirdēju, ko teica... Artūrs par to nākotni. Man arī ir īstenībā tāds dalīts jūtas. Man šķiet, ka viņš var nomirt diezgan ātri, jo, nu, man liekas, tā ekskluzivitāte ir tāds
nu, priekš kam tas ir vajadzīgs, tad divas iespējas uzaicināt, nu, tagad to es tā izklusīvā klubiņā, man jau šķiet, ka ir jādalās pēc iespējas vairāk. Bet tā pieredze bija diezgan labi, laba dzirdamība, nebija tā, ka visi vienlaicīgi runā, tur, vai citreiz, ka Zoomā viss tur kaut kur paraustās, vai kāds ļoti, viss ļoti vienkārši saprotami, un man bija diezgan interesanti. Mēs sarunājām, ka mēs rīt vakar, kaut kādā vakar pusē arī būs kaut kāda diskusija par basketbolu, un tur attiecīgi būs interesanti paklausīties. Super, ļoti labi. Es zinu, ko es konstatēju, mēs īstenībā neielgi pirms paša raidījuma konstatējām to, ka jūs abi, Edgar, esat no Brocēniem, vai ne? Edgar, tu, Edgar, jūs esat kaut kur, vai ne? Nu, mēs neesam viens gads, droši vien. Nu, noteikti, mēs esam viens gads, protams, mēs esam viens gads, es esmu, nu, teiksim, tā, es negribu teikt tieši cik vecāks, bet, nu, visu tavu māsu Kristīne, es daudz, mazāk mums ir gada starpība un klases starpība nekā tevi, jā. Tā kā. Bet tad tu mācījies Brocēnu vidusskolā, jā? Protams, es dzīvoju, es tur nodzīvoju pirmos, nu, teiksim, 20 gadus, un tad es tiku uz Kuldīgu. Tā kā tā, mēs zinām, kas teiks, un es nu pat vasarā biju Brocēnos. Klausim, baigā lieta, neviena aleja, neviena iela vēl nav tavā vārdā nosaukt. Kā tas var būt Brocēnos? Kas tā pa lieta? Kas tā ir pa lieta? Nu? Nu, es lielākās stārs no Brocēniem, kāds ir jebkad rādies, man liekas. Un tiešām, piemineklis, pat Brocēnos vispār viens piemineklis bija, tas bija kombināta teritorijā Ļeņinam, un viņš pat nebija no Brocēniem. Bija tāds, jā. Bet vai tad piemineklis liek dzīviem cilvēkiem arī? Nu, droši vien liek. Zini kā, Ziemeļa Korejā ir, točnē ir. Jā, es tikko gribēju teikt, tas ir tajās valstīs, kur valda šis te diktatorisms. Nu, bet klā, bet tu iedomājies plāksnīt, tā pie broču vides varēja pielikt, ka šeit mācījās vai aiz internāt gāja pīpēt atzīsties. Gan jau, ka gāja. Nu, mēs aiz kultūras tam gājām pīpēt. Bet tad jau man būtu visās piecās skolās, kurās tas mācījies. Es pamācījos pirmās 6 klases Brocēnu vidinē, un tad tam bija skolu maiņas. Klau, kāda sajūta, kad dzimtajos Brocēnos kaut kādā iegriezies? Kā ir veikulos atpazīst? To atpazīstamību es to tā nejūtu vairs, tas ir tāda... Tas tev Dons? Ai, tas ir Dons, cik var, klausies, viņš tev vienot. Mēs vienreiz šitā sasmaidījāmies, tas bija diezgan smieklīgi. Mēs braucām uz draudzeni uz Stokholmu ar prāmu. Un kā jūs zinat, uz prāmu jau nu, tur alkohols tiek lietots ļoti daudz. Un tur bija... Jā, tas, nu es nedomāju, ka nu, mēs lietojam daudz, bet nu, tā diezgan daudz, tā publika diezgan tāda labi vietēja būs tāda. Un mēs ejam kaut kur vakarā pa klāju, un nāk tāds bariņš, tad sadzērušies jaunieši, un viens tā no tālumu viņš saka, evo, re, kur Dons iet, un tas ir otrs viņam blaks, viņš saka, es viņu sesto reizi redzu štenē. Un tas bija hits, par kuru mēs visi ceļojam vienkārši nejāvēt. Tas bija tiešām garšīgi tāds... Tad tev reāls kuģi, tev nav kur likties. Tev reāli nav kur likties. Tu esi tur tāds... Tev jau kaiti sēdi savā kaitē. Tā, jā. Tu negribi runāties ar cilvēkiem. Jā. Bet tā nav, zin, nu, esi, nav, ka... nav tas tik sarežģīti. Pie tā viss pierod. Tās ir tāds... Jo es atceros, kā tu pirms iepriekšējā koncerta, kad bija nofraktējis kultūras nam sev kā mēģinājumu telpu, tu taču visu pilsētu aizgājis tavu mēģinājumu, 500 tikai tiktais. Ai, tie ir super. Tur bija, mēs ieviesām tādu tradīciju, jā, ka mēs gatavojamies tajam pirmajai, man šķiet, palādījumu tūvei. Tas bija gada 13. 14. gads kaut kur. Un tad mēs nedēļu nomēģinām kultūras namā, kā to visu tehniku savēst, un tāds. Un tad ir tāds tests, un tad izdomājām, okay, uztaisam tādu testu šāvienu, nomēģinām visu programmu, jo ja nu gadījumā man vēl kaut kādas korekcijas, parasti ir viena, divas dziesmas, mēs apmainām vietā, kā tā enerģija tur iet. Un,
Un tad bija pirmajā reizē, es domāju, nu labi, nu būs, nu, mums vajag vismaz, nu kāds, nu 50-100 cilvēks, nu lai būtu tāda, jau tāda, un tad es... Fokus grupa, ka tu redzi, kā, jā, un tad tajā, mēs pirmdienas vakarā izdomājām to koncertu, ka jāspēlē, un tad es pirmdienu no rīta Twitterī ierakstīju to vakar koncerts Brocēnos. Nu, lūk, nu, tas bija tas pirmais gads, un tad bija, tur bija, nu, pilna tā zālīte, un tur bija apmēram, nu, cilvēki 700 apmēram. Nu, tad tagad tā pieļaujamā, nu, tā norma ir reāli 600, vai kaut, nu, tur bija kaut kā 200 cilvēku vairāk nekā drīkstēja būt pēc noteikumiem. Un, nu, tā kā tas bija, nebija noticis notikums pirms tam, nu, mēs to nezinājām, nu, mēs, es to smuki saldu zeme atbrauc, un visu, un iedod pasaka, vajag forši, mums ir 700-800 cilvēki, nu, protams, tiem sanāk sūdi, nu, kad viņi ir pārkāpušos noteikumus. Nākamajā gadā mēs atkal taisām, vai pēc diviem gadiem, tas bija jau pirms arēnas. Nu, un tad diezgan strikt un ļoti pareizi, nu, kā viņi ievēro tos noteikumus, un ugunsdzēsēji teica, ka viņi čekos visu to, nu, tā kā tas pieprasījums bija tāds pēc tām vietām, tad nu, mēs fiksi izdomājām, ka ārā ir jātais ekrāns, nu, tā kā livestreamojam konci ārā, lejā jau notiek jau bufetnieciņš, jau tirgo jau kārīm, jau. Tur notiek, tur ir tāds mazs. Festivāls šitādā spalgonie, kad ārā bija, kad mīnus 10-15, bija festivāls, mašīnas, tur cilvēki bija braukuši no Vēstpils, bija braukuši no Valmieras un Rīgas, un arī iztaisījām to pašu joku, ka dienu, tajā pašā dienas rītā vai iepriekšējā vakarā vienkārši uzrakst Twitterī, nu rīt vai šovakar koncis. Ārzemēs, starp citu šitādu pop-up mēģinājumu koncertu, es esmu dzirdējis par šitiem viņas rīko, tas ir tāds māksliniekiem pašiem bagais fans šitāds. Tas ir tas tiešām rītīgs fans. Es iedomāju šitājā plāksnes un pieminekļu un alejas sakarā mums īstenībā, man liekas, 14. februāru nevajadzētu dēvēt pa Valentīnu dienu, bet īstenībā nosaukt tavā vārdā, ot ko es iedomāju. Kompim notifikācijas izlēt rīta zonas diena, 14. februāru. 14. februārs, jā. Jā. Super diena. Kā tev 14. februāriem? Tev, man liekas, tā ir kāda tradīcija, bet, man liekas, pēdējā gadā nebija nekas tāds. Pagājušajā gadā nebija nekas, vai ne? Jā, nu mēs tā kā nomainījām 14. februāru 14. augustu. Es domāju, kāpēc tad nevarētu būt tieši... Tad būs doma augustā. Diena, ja? Jā, un mēs, nu tā kā nāca šis viss Covid vilnis. Tad, nu, tad mums tie plāni tā kā pašabēja un nācās pārcelt konci, bet nu neko. Nē, nu, es, man patīk tā diena un es nesaku nekad, ka tas vairs nebūs 14. februārā. Tikai jāpadomā arī par tiem džekiem, kas iestāja tajā Brocēnos lejā uz tā laukumu tusēties pēc tā mēģinājuma, mīnus 14. februārī nebūs forši, augustā būs siltāk. Jā, bet starp citu Brocēnos uzstāties esmu vairākas reizes spēlējis un bija viena pilsētas fantastiska svēta. To bija superīgs vakars un ja tu atceries, tad ir tāds, tad Brocēnos ir kultūras nams, tad ir tāda kalna nogāzīta, tad laukums, kur kādreiz sestdienās tirgoja Andelē visādas lupats un viss kaut ko, jā. Un tas bija tas laukums un blākus 16. māja. Nē, tur, kur ir 16. māja saucamā, tu zini? Nu, jā. Nu, pie tās mājas uz ielas bija skatuvi, viss tas laukums bija cilvēkiem, un viss tā nogāzība bija cilvēkiem, un es atceros, es dziedāju, tā bija dziesma, manuprāt, man liekas, ka tu man esi vēl, tiešs koncerts beigā, mēs viņu ielikām, un bija tāds skaists saulriets, nekad neizvēsīt. Skatu, un tur bija, nu, kad cilvēki, 8000 cilvēki bija sabraukuši, tas bija fenomenāli, tas bija fenomenāli. Nu, tādas mazas lietiņas tu atceries, un liekas, jā, nu, tas ir daži. Nu, re, tu būs oficiālais Brocēnu vēstnieks, tev doma piešķirs kādu titulu, tev uzliks var pienākums nodrošināt visu, tiksim, publiku uz pilsētas svētkiem. Nu, tā ir liela atbildība, nebūt vēstnesim.
Nedod Dievs kaut ko salēt dēļ, kamēr neesi vēstnesi, tikmēr var mierīgi dzīvot. Klau, nav tā tāds sajūta, ka tu esi nograus vispārējo brocēnieku centienas kļūt par novēdēju popmūzikā. Nu, skaties, piemēram, Valpers, lai Laurs to piedod, bet nu, viņš nebūs lielāks sāks. Nu, Laurs raksta joprojām mūziku, tas jau feina. Zinu. Bet man tāds pašmērķis nekad nav bijis šis te popularitātes un tādas atpazīstamības. Tas vienmēr man ir tieši otrādi. Tā ir tā blakne, kas man traucē reizēm. Nu, tā kaitina iekšēji. Bildēšanās, tā kā fotosesijas un šis otrs tā atpazīstamība. Tas ir... Nu, tā mīlestība pret mūziku un koncertiem ir tik liela, ka es varu tā kā, nu, piecēst šo te garvozu. Mm-hmm. Man patīk, ka to saka Džeks, ka šitā ar vienu tvītu var 8000 savākt. Nē, toreiz 600, toreiz nu, 600. Vienalga, bet, klausi, es no tevis uzzināju starp citu. Tieši tu man paziņoji to, ka Pfizer ir izdomājis vakcīnu. Tā kā tu, tas bija laikam, jā, tu man atsūtīji to WhatsAppā to ziņu, tas bija pagājušajā gadu 11. novembris. Jo es tev uz dienu pēc aicināju, un tu teici, tad, kad es šito būšu dabūjis, tad es iešu. Kā tu tagad jūties vispār? Es sēkoju līdzi jau, es, ko sen? Kā tu tagad jūties vispār šitai Covid visā lietā? Tai? Diezgan labi. Nu, ja runājot par maksījumu, es sēkoju līdzi, jo līdz tam jaunākajām ziņām, Un skatos, un tad es apmēram varu plānot un apmēram saprast, kad tad būs mums šeit vecā labā dzīve, ka būs konči un teātri un operas un tā tālāk. Ja? Tāpēc man ir arī viens draugs, kurš ir medicīnas biznesā, un tad vienmēr kaut ko es izlasu, es viņam zvanu, saku, nu kas tur ir pa informāciju, kas tur notiek? Nu, jā. Nu, skaidrs. Jā, un no tīri no radošām lietām, kas no tevis ir gaidāms, es saprotu, ir 14. augusts priekšā. Un, nē, mums tad ir koncerts nolikts 1. jūlijā. Ok. Bet, nu, skatīsies jau... Okay. Jā, pagājušajā gadā bija 14. augusts, un tagad ir 1. jūlijas. Nu, visādi var būt. Tas koncerts var notikt, ja pēkšņi parādās vakcīnu lietas un vairums tiek savakcinēti tiešām divos, trijos mēnešos. Zini, šaubīgi skatos uz to, bet nu, visādi brīnumi var notikt. Radošais neapstājās. Radošais viņš tā nevar izslēgt viņu ārā vai ieslēgt. Jā, gājot runā, ka tu studijā kaut ko dari. Jā, nu būs jauna dziesma pirms lieldienām, tā kā... Mm-hmm. Tā ir gatavo. Tad atkal dziesma banka tavējā, vai ne? Nu, skatīsimies arī tur. Bet tā grūti, pirms mēs pat tām sacensībām tajā tādās aptaujās, baigi grūti ir patiesībā, jo dziesmas ar dziesmu nu nevar sacensīt. Piemēram, es pat, nu... Kas ir labāka dziesma? Annie Lennox's Why vai Bohemian Rhapsody? Tā, nu jā, nu, protams, Neviena, ne otra nav labāka vai sliktāka. Katra ir tajā sajūtās kā vieta. Ja tu gribi kaut ko romantisku, tad tu uzliec Annie Lennox, tu uzliec, nezinu, tur kādu Brian Adams. Vai tu gribi kaut ko patrakot, nu, tad tu uzliec Eminem, nu, un trako. Nu, tā kā dziesmas sacensties dziesmām ir vienkārši bezjēdzīgi. Bezjēdzīgi, tas, jā. Nu, bet tikai tā iekšā ir tas nu, gribas uzvadēt, uzvadēt. Kaut ko tas sacensības moments parādās, nu, protams, tas tev nav. Spēlēt, es nezinu, tādu sēc puišuļa vai nesacensties, bet līdzvērtīgs ar līdzvērtīgi, nu tomēr es domāju, tas ir kaut kāds tās viens plauks plus mīnus, lai arī tās piesmas varbūt ir dažādi. Vairāk, zin kā tā sacensība, tāda iekšējā sacensība mūžīgā pašam ar sevi attiecībā uz konci, nu, tur tiešām ir tāda sacensība, kas bija slikta šajā koncertā, ko mēs varam uzlabot,
tehniski, tur, teiksim, vai savādāk, vai, vai skaņziņā, vai tur kā dziesmas salikt. Tā ir tā sacensība, kur man patīk spēlēties un nepieļaut kļūdas. Piemēram, mums bija 17. Gadā arēnā koncerts. Un paldies Dievam bija divas dienas pēc kārtas, jo mēs filmējām DVD. Un, un tagad tas Džeks, kurš ir atbildīgs par pogas nospiešanu, starp citu mans klases biedrs, viņš nospiež to pogu. Un tagad pēc konču viņš pienāk klāt, viņš saka, baigies sūri. Es saku, nu kas tad ir? Viņš saka, nav ierakstījies. Nezinu, tāpēc viens no miljonas nav ierakstījusies skaņa. Ir nofilmēts, bet skaņa nav. Un tad mēs filmējām otro dienu un rakstījām pat trijās atsevišķās ierīcēs, ja? Lai tā skaņa būtu. Ja nebūtu tas otrs koncis, tāds DVD nemaz nebūtu, tad neko nevarētu, nekāda skaņas nav. Nu, tā kā visādas tādas tehniskas lietas, kas... Tas, ko tu teici, ka pats sevi esi lielākais kritiķis un lielākais, nu, teiksim, konkurents, ar ko jāsacenšās, tev ir kaut kāds tāds, es nezinu, DVD, tas, kas ir ierakstīts, ja, kad tu skaties un domā, o, kamā, šito nē, šito tīni ir garām veči, šito nē, liekam, nākamā gabalā, te baigi titli sanāca kaut kā. Ir tā, ka, piemēram, nu, tu... Nav tā, ka nākamajā dienā tā... tev nepatīk jau viss, kas ir bijis iepriekš, jo tu zini, ka tu var labāk. Jā, tā ir. Un man tā ir ar visiem DVD. Nu, tad tu pats jo... savu mūziku var klausīties, piemēram, agrīnos ierakstus. Nu, jau es tā, ka tā aprodu un saprotu, ka okay, tas bija tā laika ieraksts, vai arī, piemēram, nu, man ir tā dziesmā pēdējā vēstule, ir viena neiedziedāta partija, kuru es kreiz, ka tā dziesma kaut kur skan, es viņu galvā nodziedu. Un es visu laiku atgādīju. Bet tā ir ar vairākām dziesmām, vai ko tur varēja darīt labāk. Un tad ir tā, ka dziesmu līdz galam pabeigt ir nereāli. Tu vienmēr viņu uzlabot, tu vienmēr vari atrast kaut ko. O, tur varēja vēl kaut ko, varbūt vēl kādu tādu krāsu. Bet ir kaut kāds viens tāda stadija, kad viņi varbūt bijuši nepabeigti un tu vēl kaut kur pielbūt, bet tu laid viņu ārā, lai viņi pat apbružājās. Un tad tu pierod pie viņas, savādāk, jā? Savādāk rakstīt albumu 20 gadus nav, tas nav arī interesanti. Mums ir vietas, kā, mēs, rakstā albumu. Jā, mēs noslēgumā parasti, sarunas noslēgumā parasti nu, tā kā gribam ieviest tādu tradīciju, uzdot jautājumu, kas ir tas, ko tu esi tādu pēdējā laikā vai nu lasījis, vai kādu seriālu skatījies, vai filmu, vai kādu mūzikas ierakstu klausījies, kurš tevi tā kā pārsteidzis un kur tu gribētu, kā saka, šautā. Padalīties, padalīties. Dāmas un kungi, šis jāskatās, šis jālas, šis jāklausās. Tas nav obligāti tagad tev, ka tev jāsaka, es te pēdējo grāmatu izlasīju to un to, bet vienkārši tu kaut ko, nu, nezinu. Ja tev ir. Kaut kas, kas aizķiet. Jā, nu, pieņemsim, nākamā, kas man ir nolikta, šī grāmata, šī ir, šī ir spēcīga. Es nevaru saņemties, viņu sāk lasīt kaut viņu maziņu grāmatiņu. Tad būs kosmiskais albums, pēc tam es jūtu. Nu, tā tēma man ļoti tuvi ir. Šaks un kosmos. Man patika... Fine. Zini, es kādu dienu skatos Netflix, un tagad tā pateik, konkrēti Queen's Gambit bija labs. To es iesaku paskatīties. Un tagad es nostījos... Viens stāsts bija par tādu rīhebu Itālijā 70. 80. Gadu. Viņš joprojām vēl ir, kā tas vadītājs gāja cauri visādām tur peripētijām un ar kādām tehnikām. Viņi tur strādāja ar smagā satelējas narkomāniem. Tā ir dokumentālā, ja? Jā, man tagad ir tā, ka es vairāk
pēdējā laikā spēlēju šaku un es skatos vienu aci, kamēr pretinieks domā. Es skatos, bet tad, kad man jādomā mans gājiens, tad es laiku prastu, a, kas tur notika, a, kas tur bija. Jo es vairs nedzirdu, es taisu kaut kādu gājienu. Tur pie vainas tā seriāls, ko tu jau minēji, vai ne? Netflix, šakis, seriāls. Queen's Gambit? Queen's Gambit, jā, aizmirst pēc angliskā nosaukuma. Pēc tā tas tagad ir, tas ir labs, vispār, man liekas, populārākā spēle. Jā, diezgan labi uzšāvās. Var redzēt, ka jā, palicis populārāks. Kas ir ļoti labi attīst loģisko un racionālo. Bet ir kaut kādas filmas, es nesen nostījos Adam Sandlers, kur spēlē Uncut Gems, laikam saucās, vai kaut kas tam līdzīgs, kur viņš tas ir uz patiesiem notikumiem balstīts, ka nu, par to, tas ir, tā ir diezgan prāga filma, to var apstīties. Es esmu dzirdējis par viņu, jā. Jā. Bet, nu, okay. Netflixā jau, nu kas? Nu, Netflix ir pilns ar labām filmām būdzi. Jā, tā ir. Nu, ko cerēsim, ka tev pirmais jūlijs, jā? Pirmais jūlijs būs koncerts, un mēs visi tiksimies klātienē. Jo man tur tā, kur Zikmī 30. Iepriekšā mēneša beigās izlaiks ārā, ka pēc divām dienām ir doma diena, jā? Jā, nu, tā, lai tas būtu jā, tikā jā. Kalendarā iecirsts. Nu, jā, cerēsim. Ok, un brocēdos aiz tā internāta zīmu uzliksim beidzot tā. Jā. Labi. Labi, paldies tev. Veiksmīgi vakar, lai izdodās. Mēram, veiksmīgi, ar tā. Tā. Nu, re, novadnieks satikts. Novadnieks, jā, nu, kā jau teicu, kā mēs pārāk lielu gadu starpību, lai mēs būtu tādi baigie, kas saka, čomi un tā. Nu, tā, Klau, nu, mēs arī varam tā kā apaļoties, ne? Jā, nu, tad droši vien, ka vienkārši paskatāmies, ko mēs paiem cauri, ko mēs klausamies un skatāmies šonadēļ, jā? Ok. Un varbūt, ka kādam kaut kas iekrīt prātā. Kaut kas varbūt noder no visu tā, jā. Saudar. Ok, mēs sākam ar klausāmajām lietām, jā? Nu, labi, es sākšu, jā. Jā, es saprotu, tu arī neesi atmetis paradumu klausīties mūziku. Tā vienmēr tomēr tā, nē, es pagājušajā reizē es neko nevarēju laikam nosaukt, un tā es šajā reizē varētu okay. Kaut ko noteikt. Un man ir tā, ka es šajā nedēļā... Jā, šajā nedēļā es esmu vienkārši iegrims nostaļģiskās atmiņās par saldo skaisto jaunību. Es varu sakot, Skamp lietuviešu grupā, Erika Jennings, Rudmatāja meitene, kad viņai tikko palika 18, viņa bija atbraukus uz Latviju koncertēt, un man bija 16. Kurs un tādā arī bija Skamp? Jā, viņa ir bijusi, jā, un 16. Tur es, man liekas, arī viņa satika, un 16, man bija 16, 17, viņai bija tikko 18 palicis. Un es biju, es teikšu, goda vārds, es biju gatavs tajā brīdī pārvākties dzīvot uz Lietuvu, un man bija prātā, ja man kādreiz kādu, ja es kādu sievietu precēšu, tā būs Erika Jennings. Un viņa nav Lietuvieta, viņa ir no kurienes? No... Viņa ir no Īrijas, jā. Viņa no Īrijas, tev uz Īriju bet, tagad, te būtu Īris tagad. Jā, nē, bet skaidrs ir viens, es kaut kāds pavēdienas bija, es kaut kur redzēju, es biju pilnīgi aizmirsts, un tam man tā vienkārši uzķēra, un es principā visu šo nedēļu es pavadīju Skamp mūzikas valgos. Nu, jāsaka, ka Skamp nav tas sliktākais galīgi variants, kurās var pavadīt, tas nav nekas ne salds šlāgerīts, kā tu to raksturot, tas ir kaut kāds tāds, nu... Jā, tā ir tāda drīzāk popmūzika, dance music, tas tāds... Es neesmu gadiem klausījies, man liekas, kurš tām Kurzemes radio, tām baldītēm, kur Skamp arī piedalījies, mums šeit pēc tam arī kaut kā tā Skamp, no manu tāda redzesloka ir bišķī tā kā pazudis. Viņiem kaut kas notiek, jā? Viņiem ir pazudis, man liekas, ka viņiem pēdējais, kas iznāca 18. Gadā, ir tieši šis, ko tu esi atēlojis. Tas jā, arī bija pēdējais, jā. Šito gabals, ap citu, var uzmeklēt YouTube'ā ļoti smūks. Foršs gabals piemērots šim brīdim, kad mēs nevaram iziet jā. Izbālēt, jā, un tad, okay. Kā saka, nostaļģijā. Nu, labi, man ir mazliet tik vairāk, es tā kā tu saki, vairāk kaut kur dastēju mūzikā iekšā un klausos to daudz, un tiksim, šis ir pagaidām, man liekas, šogad mans klausītākais albums, Weather Station un Ignorance, un tas ir Kanādas, viņi it kā ir folk mūzika, bet tur no folka, nu, vismaz šī albumā ir stipri tāli. Es neesmu dzirdējis iepriekšējos, jo šo es atklāju tikai salīdzinoši nesen, un
Un, principā, ja tu pēc šī albuma pirmās dziesmas neesi iemīlējies tajā grupā, nu, tad tu neeksistē. Tas ir tāds, kaut okay. kas tāds. Jā, zelenēs, divi pēcas. Es to nokačāšu. Šito, nu, Spotify'ā te viss ir legāli, tev vairs nekas nav jākačās, zin kā, mūsdienās. Kas tev vairs kā mūziku? Mēs nevaram fonā palaist, tāpēc, ka mūsu pagājušo epizodu Warner Music mūs vienkārši no, aizklapēja ciet mūsu epizodu. Jā, uz visā saules sistēmā uz vēl 260 planētām, kur mūs aizklapēja ciet par to, ka mēs pateicam, ka Uncle Crackers ir kaut kāds no neims. Country mūzika. Jā. Ok, vēl viena lieta. Šis ir, nu, tiksim, pēdējās nedēļas klausītākais albums. Kristians Lofers, viņš ir akadēmiskā mūzika, nu, tiksim, neoklasika, un te ir tādi forši bītiņi vēl pielikti, tādi ļoti, ļoti mierīgi, ļoti forši mūzika, tad, kad tu lasi kaut ko vai tu dari kaut kāds, es nezinu, Excelī, ka tev kaut kas ir jādara, nu, kaut kur, principā, nu, jā, ka tev, ka tu nedrīksti, nu, man, piemēram, traucēja, ja es lasu, ja ir dziesma, ja ir mūzika ar tekstiem, ja tu klausies līdz ar tekstiem, tu dungā līdz uz tekstus vai kā, un šis ir baigi forši tādā ziņā, viņš ir tās, tas ir no lielāka projekta, viņi tur gan slavens komponītes dažādi, nu, kā saka, to, nu, reworks, kā tas varētu būt, viņi tā kā pārinterpretē, izdomā pa jaunam, kā tur šīs te ir kā, nu, tās vecās klasiskās lietas varētu pasniegt. Bet tas nav tā klasika, ko tu, piemēram, var iedomāties kaut kāds vīnas orķestrs tur Ziemassvētkos, ja, kur nu spēlē, nu, galīgi jau kaut kāds būsim godīgi tā, ka izdzirdos tos, ak, Dievs, Čaikovskis, Zied Valsakal, nu, nē, nu, pietiek, nu, lūdzu, nav nekas cits, ko uzspēlē. Ja. Lēžam tālāk, Baušķinieks Ingus, viņš ik pa brīdim izdod Bandcampā, gan viņš to dara jā, vietnē, un viņš apkopo kaut kādas senas filmu mūzikas. Es reāli, es neesmu pārliecināts, vai tās ir reāls filmas, vai tās ir tikai viņam galvā, bet tur ir visā... Viņam galvā. Ja, es pieļauju, ka kaut kas varētu būt, ja tur ir no 90. gadu sākuma, un tur ir gan modulāri, gan visādi sintiņi. Nu, ja kāds zina, Ingus Baušķinieks to piegājienu mazliet tāda ekscentrisko gan mūzikam, gan vispār pasaules redzējumam, kā tas varētu būt baigi labs. Zin ko, Edžiņ, es, kad es ieraugu Ingus Baušķinieku vārdu, man tas ar tevi ļoti asociēts, man liekas, tā kā man ar Eriku Dženings, tā tev ar Ingus Baušķinieku kaut kāds dvēseliskās attiecības ir bijušas. Mēs nesam tikai mēs nādiem ballītēs un mēs nesamīlējos. Kaut gan Zelpnos pasniegs, es pat neapzinātā vecumā, nu kā tad, kad tu tā pabaigi par mūziku neinteresējies, bet kaut kādā sakarā jau dzirdēju tos leģendāros tos pirmos pasnieku albumus, man patīk Jaunais Vilnis un Boldera. Mēs esmu šo to arī atdzirdējis, tā nevar teikt, ka... Nu jā, nē, saka, ja tu zini to Baušķinieku, to ekscentrisko piegājienu visam, tad te ir. Un te baigi var jūs, tas ļoti asociējās kaut kur Brian Eno ar Lori Anderson, nu loģisti, ja viņi ieteikumi, un te tas tā kā, nu tāds godpilma, reverence. Seši albumi jau ir, un tas ir katrs vairāk kā stundu vai kā, kurš, nu, Bandcampā ir, var izvēlēties, var klausīties. Laižam tālāk, Ksenī. Tu šito, man liekas, pagājušais rādīja, Es teicu, ka es tajā dienā, es viņu piesēvojis, jo man Spotify'ā piekdienās iestājās mūzikas līsts, kur saka, o, Eglī, šitas tev varētu interesēt, un reku tev, un tad ir vesela kā 40 visādi izpildītāji, un kā, kaut kādu albumu, nu, kas tev varētu interesēt, nu, pēc savam interesēm algoritms, mākslīgās intelekts, izdomājis kaut ko. Un kas man papīk Ksenijas gadījumā, tas, ka viņi ir... Made akardions great again, jo savrot akardions. Nu jā, nu, klausies, akardions es asociējos ar kaut ko lētā gala, kaut kādiem šlāgeriem, kaut kādām tur, nu, briesmām. Čas tuškām, bišķi kaut kāds, jā, tāds jā, kaut kāds krieva folkos. Tas Paicol, tas viņi atkal ir katru reizi visā dreina pretējusi un tā, un Madridē, ja nemaldos, ir ierakstīts. Tā kā, jā, šis ir forši un patīkami un tās, nu, ar tādu forši tādu tango piesitienu. Nu, ne tikai tur ir oriģināli darbi, ne tikai tango, un tā kā tas viss ir baigi, okei, okay, klausams. Ja mēs runājam par dāmām, tad vēl viena, Jane Birkin. Nu, nekā, latviešiem jau ir tas iekšā, man liekas, neapzināt, ka dzirdot frančus, mēs ģībstam, vai ne? Tā bet pagaidz, šitas nav jauns albums. Šis nav nekas jauns. Kā sarunā? Nu, kāpēc nav? Tu varēji, labākajā gadījumā, ja tu dzīvoji Francijā, tu viņu varēji Francijā, šķiet, pagājušā gada nogalē, rudenī. Tas ir pagājušā gada albums, jā, okay, jā, bet nu, viņš ir kā tā relīze, nu, tagad, piemēram, es skatījos arī, nu, pat kaut kādā, ja nemaldos, Pitchforkā, vai Rolling Stone, vai Pitchforkā. Nu, te var vieno no tiem saitiem, viņš bija, nu, uzrādīts kā šī gada albums. Un nav tā, ka es baigi līdzi sekoju, bet, nu, katrā gadījumā Jane Birkin un Serge Gainsbourg slaveno duetu, es domāju, zinu visi.
Te nekas tāds nav, te nu, ir Etienne Dau, viņa ir duets divas dziesmas. Tas bažģiet ir atgādīja tos slavenos laikus, kad viņa bija jauna un skaista. Loģiski, tagad ir tikai skaista. Viņa arī tagad arī skaista. Protams, skaista. Jā, bet, zikā, tas lielākais, kas lielākais plus ir tas, ka es nesūda franciski nesaprotu, un tā kā es to baudu kā mūziku, bet tās tēmas tur ir baigi smagās, tur ir viņas meitas zaudējums un tā, un tā kā tur ir tāda nopietnāka mūzika, un, Un arī tāds bišķiet savādāk. Tā kā, jā, nu ir okei, okay, ja tu gribi paģīt pie frančiem, kāpēc ne? Gal galā tas ir, nu, tā, man liekas, ka Francijā šīs tā Jane Birkin un tāds, tās viņas līdzgaitnieces, viņas asociējas ar kaut ko tādu, kaut kādu tādu elitāru, kādu, jā, jā. Vai ne? Laižam tālāk. Laižam tālāk. Smagais gals, vecīt, šis ir smagais gals, šitie ir, es pat necentīšos izdarīt. Šitie nav manā. Es zinu, ka šitie nav. Man kā svētdienas metālistam, man ir metālists, arī es sekoju līdz, vēl, nu tā, nu ne baigi dziļi iekšā, bet ik pa nu, gadā kādi piecis albumi kā minimums no smagās mūzikas man iekrīt gadu kaut kādās tādās, nu, playlistēs, un šis ir pirmais, kas šogad ir reāli, kā saka, iekačājis, nu, viņi ir no Nīderlandes, viņi ir death metals, tādā dūmu, nu, tāds patīkams maucienas, nu, foršs tāds pat majestātisks. Okei, okay, leidzam tālāk. Kā ne, jūs jau... ievērojāt Edgars gan klasisko mūziku, gan metālu, tātad tur tas tā amplitūda jau ir ļoti liela? Labi, bet mēs varam parunāt par to, ka metāls un klasiskā mūzika tomēr ir baigi, ja tā padomā, baigi tuvu. Skatās, nu jā, orķestri. Ir teorijas, kas saka, jā, tā, protams. Nu jā, kad orķestrs mauc uz pilno, nu tas ir tas pats, kas skaties, ka pirmie, kas taisīja koncerts kopā ar simfonisko orķestru, ne jau šlāgi. Bija metālisti, jā. Tie bija pērkli, tie bija metāli, klasiski roka, nu, teiksim, heavy vai vairāk vai mazāk smagu metālu. Un to pašu es zinu, ka tev ļoti patika savā laikā metalikas iznācijas ar simfonisko orķestru. Nu, tu redzi, cik tas organisms vispār viens otru papildina. Nu, tā kā tur ir tas tā jauda, tur ir. Nu, protams, tu atkarīgs no tēmas. Ok, par šito albumu runāju, šitas reāli nav nekas jauns. Šis ir 93. Gads, tā ir kasete. Šī kasete iznāca vienā dienā ar Prāta vētras pirmo kaseti. Viņiem bija prezentācija vienā dienā. Protams, šiem džekiem bija mūzikas veikalā, Prāta vētrā jau bija kaut kāds šampaniets, nu, ja godīgi runāt, tad Prāta vētras pirmo kasetu salīdzinot ar nejautā pirmo kasetu, nu, Prāta vētra klausās pēc jefiņiem. Un kāpēc šis vismaz manā burbulī atkal ir pacēlies kaut kādu laiku, un nu, pat Ulda Sudaks savā zivena pa dībēm aprunājās, tā kā es to arī iesaku klausīties Ulda raidījumu nabā, un arī pēc tam arhīvos to var atrast ar zivena pa dībēm. Un tur arī stāstīja par šo te grupu, par arī paši tie dalībnieki, kurus varēja dabūt studijā atcerējās laikus. Jau, tad bija ļoti forša mūzika. Tā, nu ko, noslēdām, paskatām. Jo, tad paskatām vēlām pavisam ātri, jā. Okay. Zinu, pateiks godīgi, man nav tā, ka baigi laika bija šajā nedēļā kaut ko. Tas ir labi, ka nav. Mums arī nav daudz laika, piekdienas vakars tomēr ir. Jā, tad vēl jau vairāk mums līdz pirmdienas rītam viss pasaules laiks. Un bindžot arī, nu tā īsti, tā kaut kā tā, nu tā kā nē, nu tas atkal visu dienu. Ok, laižam, šis ir tavs. Jā, yeah. Šis manējais, es kaut kad nesen uzgāju šo, te man ieteica paskatīties Your Honor, jūsu godība, tas te par tiesnesi, zvaigzni, kas spēlē arī Breaking Bad, Cranstons, ļoti labs aktieris arī šajā seriālā, es teiktu tā, nu, pavisam ātri, tad es neatstāstīšu šos notikumus. Tas ir vienkārši pasaka, kas tas ir trillers, tas ir kas. Nu, tas ir tā kā tāda, jā, drāma, tā ir drāma, jā, drāma, kur tur loģiski diezgan līdzīgā stilā kā Breaking Bad, kur tu tur centies savāktais sevis visi iespējamos sūdus un tu rādi pa ceļam jaunus sūdus, tā kā. Tagad tev mūžīgi viss kaut kas ir jāvāc. Un var cekot, jā, viņš ir tiesnesis, viņa dēls tur savār ziepes, un, protams, ka tās ziepes ir tādas, kur ir iesaistīta vietējās pilsētas galvenā krimināla autoritāte, un tad tas tēvs metās aizstāvēt tur to savu dēlu, un var cekot, visu tur aiziet. Kas ir ļoti interesanti, es viņu sāku skatīties tajā brīdī, kad tās sērijas nāca ārā pa nedēļai,
Un tad tajā brīdī, es nezinu, kāpēc, man es sapratu, ka kad ir grūti skatīties. Un tad es pagaidīju, ka viņš iznāk tā vairāk, un tad es tā noskatījos. Yes, uzreiz. Tādār, jā. Un tad tas ir interesanti. Tad ir interesanti, jo man nav reāli vairs pacietības gaidīt kaut kādu nedēļu, es aizmirstu par to sēriju. Un tu aizmirsti, tev sanāk, tad tev iznāk jauna sērija, un tev jāskatās iepriekšējā, lai tu atcerētu. Jā, tā kā es ieteiktu paskatīties šo te pačekot īpaši visiem tiem, kam patika Breaking Bad. Ok, labi, viss, es varu turpināt, es atkal gribu priekšā, pāris vecā, nu ne vecāks lietas, bet tāds kaut kāds iepriekš. Šis ir WandaVision, tas ir tas, kas šobrīd, nu, teiksim, ir, man liekas, viens no visapspriestākajiem. Marvels, jā, Marvel pirmais seriāls. Marvel vispār ir kaut kā tāda kosmiskā pasaule, kur, man liekas, mēs esam maz saliņa ar visu savu saules sistēmu, tas ir Marvel tajā visā pasaulē iekšā, un ir par kontrolētām realitātēm, par visādām lietām, jo Wanda, lūks, ir burvīgā dāma, ir Ragana, tas Džeks ir androids, un vispār viņš jau pēc filmām ņem, tad viņam ir jābūt beigtam, bet viņš tas ir, kāpēc ir dzīves. Man saka, tur ir tāds kosmos, tur ir paralēlās realitātes, un zikā, un kas ir jocīgi, pēc katras sērijas, kur iznāk burtīs, pēc kaut kādām minūtēm, nu, 20-15 parādās, nu, manā YouTube kanālā kaut kur, kur es sekoju līdz visām šīm lietām, tur parādās teorijas un viss kaut kas, un katrs tagad meklē tas saucamās lieldienu ostu un noslēps, kas uz ko sasaucās, atslēdās, no cik, tas ir vesela pasaule. Es baigi neesmu iekšā, bet šis ir interesanti. Tad, ja šitajā iekrīt no turienes ārā, nevar tikt vairs. Viss, kurš tur viss, tad zini, ka tu visu Marvel, tu pirks komiksiņus, tu skatīsies visu Marvel produkciju, jo, nu, tu tur ielīdz, tas tā bīstam tur ir. Šis ir smieklīgs, es arī loģiski, ka no komiksiem, ko citu eglītes vāk lasīt, vai ne, bildītes skatīties, bet šis ir smieklīgs, šis ir pamelns, stipri pamelns, tas ir no, tas ir nav Marvel, bet tas ir Dark Horse, un viņam jau tāds stipri pamelni un asiņaināki, bet šis nav tāds asiņainis, tas ir vienkārši parasts atnācējs, atbrauc iznīcināt visu cilvēks, nu kā ir parasti viņi dar, bet viņam, protams, kaut kas aizgāja galīgā tūtā pa visam greizi, un viņš tagad slēpjās kaut kādos Amerikas mazpilsēnos cilvēku izskatā un mēģina, protams, adaptēties kā cilvēku vidi to, un viņa, visa tā vēl viņš ir neveiksmīgi iekļūst tādā vietējā ārsta ķermenī, tā kā viņš vēl ārstē cilvēks, vispār neko nezinot, šis Netflixā ir? Nā, Netflixā sci-fi, bet nu, vispār ir visādi provideri, kur var redzēt ļoti daudz viskaut, ko izlasi. Un jā, tas arī ir pēc komiksiem, grafiskajiem romāniem, nu tā kā neesmu lasījis, nezinu. Bet šis ir smieklīgi. Ja par komiksiem, tad šitas iet pilnās parā, tā ir distopijas, nav Pirsers, arī sākumā bija grafiskais romāns, nu tā ir tāda reāla drūma nākotne, ka visā pasaulē atkal kaut kāda dienišķā kaka, viss ir pa galam un visa cilvēks atlikusī brauc vienā vilcienā, nu loģiski pakaļ galā proletariāts un čumo un priekš galā ir nu elitāri, ja tāda baiga. Tā viņi tur kaut kur satiekās vilcienā. Protams. Man liekas, ka šito es kaut kur... Ir filma, ir tašiem gadiem bija filma. Bija filma. Bija filma pareizi, jā. Jā, un te, protams, visi ir piecais smagāk izvērstāk un tā tālāk. Nu, tad Jennifer Connelly, tas ir tāds āķis, kas tu negribi. Gribot, tev jāatsāk skatīties kaut kas tāds, ok. Jā, vēl pēdējā trīs piegājumi par filmām, lai nu, pēc pagājušās nedēļas, lai neliktos, ka tās kartupils, ka es neko nopietni nemāku noskatīties, reku ir vienu nopietnu filmu, ko es tev arī iesaku. Uz reāliem pamatiem 78. Gadā Čikāgā izcēlās tās, nu, bija demonstrācija, tur tā laika hipsteru hipsteru tajos laikos nebija, kā viņas sauc, hippie pacifisti, un, labi sakot, vispārējie dīgdieņi izgāja ielās pret Amerikas lēmumiem un tur Vietnam un tā tālāk, nu, kas tajā laikā bija Amerikā aktuāli. Un sākās mās nekārtības un izprovocēja nu, tur agresīvi no policijas puses un tad septiņas no tiem visiem, kas tur rīkoja un kā tur, un viņiem paraunprāli taisīja. Nu, tiesa uz reāliem notikumiem, jāsaka, beigas laimīgas, viņas viss notiesāja, bet pēc tam viņi tā kā attaisnoja, kā kur, jo pierādīja tiesnešu nekompetenci. Nu, tā kā nopietnas gabals ir foršs skatāms. Labi. Vēl viens pirmspēdējais ir šī. Nu, teiksim, Kerija Maligana, man tāda sajūta, ka viņi tādos sūdos reāli nefilmējās. Mēs mums baigi lielījos, es neesmu nekad redzējis. Un šis arī tāds atriebības trillerītis par senām traumām. Sākās uz tādu baigi vieglās notas, šī tā Renée Zellweger, kur bija, kā sauc, Bridget Jones. O,
kaut kas tāds, un kaut kāds notas pavīd, bet tad tur tā bišķi viss, protams, aiziet daudz nopietnāk, jo tas ir atriebības trillerītis un tā. Nu, un pēdējais, pēdējais ir pilnīgs štrunds, kāpēc to vispār piemin, tāpēc, ka vīrs, kurš ir Pols Vēs Andersons, ko es runāju, Pols Vēs Andersons, Pols Andersons vienkārši, savu sievu, kur ir Mili Vovičs, viņš filmē, nu tādā šņagā visu zina, nu es nezinu, varbūt, nu noteikti es dzirdēju ar Resident Evil. Jā, protams. Spēlī. Nu, un ir arī filmi, ja tu zini. Jā, zini, jā. Nu, nu, un šitas izskatās, ka būs nākamā franšīza to šīta ģimenes, jo šis arī ir pēc kaut kādas senas slavenas spēles, kur vēl joprojām iznāk, nu, izskatās, ka pirmā daļa. Tufta pilnīgākais, pilnīgs, nu kā tev datorspēlē, bet, bet izklaidējoši. Nu, zini, ja tu esi iegājis kaut kā tajā Resident Evil haipā, nu man tas Resident Evil tāds bišķi tāds guilty pleasure, tad tu šito noskaties, domā, nu kā nu noskaties, es vēl neesmu pabeidzis, es teikšu godīgi, es līdz galam netiku, es aizmigu, jo nu, tur kaut kādas tādas mošķis arī tur varonīgā mīlu slaktē noskaties, tas cīzēs jau baigais nekāds nav, tur ej un slaktē noskaties, tā. Tā kā tā, jā, nu, tas arī no manas puses viss šajā reizē, tā kā, zin kā, tagad baigi gribas pastāstīt visu, kas ir bijis, bet tā, ja teiki, ja ienāks ieejas pa nedēļam, tad ja tev nebūs laika, tad visu. Tur jau tur tieši tā, tu patau par kaut ko nākamām reizēm citādi tu visu. Nu, es jau vēl no paņemšu no iepriekšējā. Tev vajag, zin ko tev vajag? Tev vajag aizmugurē pielikt Donu plakātu. O, tā, nākamreiz, lai tur būtu Donu plakāts, tur vajag tur krāt visus viesus, kas mums ir bijuši RAP, mums Oh, labi, šīs dienas tā ir fotosesijas bildes, lūdzu izdrukāt. Izdrukāt ar fonā, jā. Jā. Mēs esam šo to redzku izdarījuši, paveikuši piekdienu nolausta, tagad varam iet nedēļas nogales plānos ar pilnu krūti. Kādos plānos, kur tu iesi? Ir, nu kā, nu, skalvim, slidināties vienītī Ziedoņdārzā. No bērnu kalniņu. Labi. Nu jā, okay. Prieks bija viss jūs te sveikt un redzēt, un tiekamies nākam piekdienu, vai ne? Tad, Edgar, būs nākam piekdienu? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā. Tad tiekamies. Ok, labi, tad tiekamies. Viss labi, tā.